Esiet sveicināti, cienījamie hokeja draugi, Latvijas hokeja Vislīgas čempionātā šodien ļoti nozīmīga spēle. Rīgas Prizma turnīra līdera un pašreizē Latvijas čempioni pret ambiciozo hokeja klubu Mogo. Pirms spēles parunājāmies ar spēlētājiem, uzzināsim, ko viņi domā par šo spēli. Mums kopā HK Mogo spēlētājs Ronalds Cinks. Ronalda, spēle pret Rīga Prizma pērnā gada čempioni. Varbūt īsumā raksturo šo komandu. Nu, šobrīd pagaidām cik tādas teorijas pašam galvā turas vienu treniņu viņiem nejauši redzēju, tad labs sastāvs, labi uzbrucēji, ļoti cik es tieši pēc uzvārdiem. Nu, pats esam ar daudziem spēlējis diezgan jauni, čaļi daudz arī tādi ātri aši uzbrucēji, tas mazliet tāds, nu, tā kā nopietnāk jāuztver, manuprāt. Vispār kopumā, man liekas, diezgan ļoti labs sastāvs novācēs, man liekas, labāks nekā pagājušajā gadā salīdzinoši ar pagājušā gada komandu. Tas, ka Rīga Prizma šobrīd turnīra līderī, vai tas iespēdo kaut kādu gatavošanos jūsu pusē? Nu, es domāju, ka noteikti nē, jo... Nu, lūk jau spēle, tūdaļ jau sākusies ir. Neliela nobīda laikos. Spēle komentēšies Andris Auziņš. Noteikti mums šodien sagaida labs kokais Žilu Bulc, šo tagad mēģināja izdarīt metienu par Edgara Lūsiņa vārtiem. Edgars septembrī aizvadīja lieliski spīdošas spēles. Ielēja tikai 1,71 vārtus vidēji 5 spēlēs un pelnīt saņēma septembra labākā spēlētāja titulu. Tikko arī pirms spēles viņš tika apbalvots. Māris Gorbinovs, Latvijas hokeja federācijas preses sekretārs, viņu apbalvoja ar balvām no hokeja pasaules un Latvijas hokeja federācijas. Nu tātad pusminūte nospēlēt ir. Iemetiens šobrīd neitrālajā zonā. Kā jau jūs esat pamanījuši šajā sezonā, vidējā zona šajās nelielajās skalēs izskatās ļoti maci, tāpēc tie paplašinātas uzbrukuma zonas. Un uzbrukošajai komandai tas noteikti dod krietni lielākas priekšrocības. Tagad jau Mogo. Mogo, kuras turnīru sāka ar uzvaru pār Jūrmalas Kasts. Pēc tam gan vairs tik gludi negāja, zaudēts Zemgalei un zaudēts arī Kurpadam. Šobrīd Mogo ieņem 5. Vietu. Tikai vienīgi ar 6 punktiem. Prizma pagaidām ir turnīra līdera ar 14 punktiem. Taču atklāts sakot, šobrīd turnīra tabulā īsti tas neatvaino īstos spēks samērus. Un šobrīd Prizma jau mēģināja uzbrukt. Kokļins tas bija. Īstos spēks samērus varbūt tas neatvaino, jo prizmiešiem tomēr spēles ir bijuši krietni vieglākas. Viņi ir uzvarējuši divreiz hokeja klubu Sāgu, kas ir viens no turnīra pastarījušiem. Un arī Jūrmalas Kasts nav spēcīgākā komanda mūsu čempionātā. Un tagad labi spēlē Renārs Kazanovs. Viņam šī spēle arī noteikti būs ļoti svarīga, jo pagaidām šajā čempionātā viņš ir aizvadījis tikai vienu spēli, un tajā pašā spēlē viņš ielēja 5 vārtus. Tas noteikti par hokeja klubu Zemgali. Nav pati labākais sezonas sākums trenāram, taču esam jau redzējuši citos gados, ka viņš ir pietiekami laba līmeņa vārtsargs, kurš var spēlēt labi, ļoti labi. Šodien uz soliņu palicis Hendrijs Anči, Latvijas čempions. Iepriekšējo sezonu Hendrijs Anči pavadīja tieši hokeja klubā Rīga Prizma. Tagad iemetiens pie Kazanova vārtiem būs tūdaļ. Redzam, ka uz soliņu jau arī Oļeks Sorokins dod norādījumus saviem padotajiem. Viņš ir spēlējušies galvenais treneris. Ļoti aktīvi viņš uz soliņu tagad stāsta saviem spēlētājiem, kas būtu jādara, kā labāk jāspēlē, jo pagaidām pirmajās minūtēs izskatās, ka prizmieši mēģinās sākt krietni aktīvāk nekā Mogo. Mogo kaut kur buksē. Pētersons un Āboliņš iemetienā. Atgādināšu spēles tiesnešus. Galvenais tiesnesis Aleksandrs Borisovs, viņam uz līnijām palīdz Armāns Bedrītis un Māris Locāns. Šķiet, ka beidzot visi gatavs iemetienam, tā arī Pētersons par Āboliņu. Āboliņš uzvar šajā divciņā. Iemetienā uzvar Mogo, bet no zonas ārā Mogo netiek, tur aktīvi Polšins spēlēja un arī Jānis Ozoliņš. Jā, tas pats Jānis Ozoliņš, kurš iepriekšējās sezonas aizvadīja ļoti rezultīvi Francijā spēlējot, izspēlnījās arī izsaukums Latvijas izlases, vienu spēli aizvadīja šajā pavasarī Latvijas izlases sastāvā. Tagad tieši viņš ar ripu, pret viņu tur aktīvi nospēlēja Šonco Bojs. Pārkāpumu nav, un tagad Aleksandrs Kērčs juniors jau. Nekur tālāk netiek Mogo, vienkārši tiek ierādīt Rīpas zonā. Un tur ir tās nopietnas pārstāsts prizmiešiem, Rīpa atgūta. Viņi mēģina to izrādīt no zonas arā, bet šeit jau labi noslēdz zonas ar Šanca Vojs. Un Baborins tagad pārtu priekšā, labi epizode bija, jo Mogo it kā nekas nebija, bet tā
Epizode izveidojās ļoti ātri, ripīju vārtu priekšā un tur jau bija iespēja. Arī Mogo atklāķo spēles rezultātu. Tagad prizmieks mēģina nedaudz nobremzēt spēles tempu, izveidot jaunu uzbrukumu, kur ieslidojās gar malām uzbrucē, bet nekā, nekas nesanāk. Tagad varbūt, nē, neprecīzi piespēli, labi Reynolds ir pirmais pie ripas. Rip piekas Zanova. Jā, ātras hokejs pirmajās minūtēs. Komandas labi spēlē šajā nelielajā virszonā. Redzam atkal ļoti labi nospēlē prizmu virszonā. Neļāba iesākt uzbrukumu. Pagaidām uzbrukuma zonā abām divām komandām neko labi nesokās. Šeit Piskunovs mēģināja līst uz vārtiem. Uzreiz tādu nelielu bīstamu epizodu, bet arī to šo mazo ugunsgrēku nodzēsa Mogo spēlētāji. Sorokins arī gatavs jau doties laukumā, viena kā jau pārlicis pāri laukumu apmalēji. Jā, tagad viņš arī rādās laukumā. Nu skatīsimies, Oļeks šajā čempionātā aizvadīs tikai vienu spēli, bet tajā pašā viņš izcēlās ar trijām rezultatīvām piespēlēm. Jau vēl aizvien Oļeks Sorokins, mūsu ilgrējais izlases spēlētājs, ir labā formā. Nu tagad prizmē labs uzbrukums varētu sanākt, ja vien būtu saglabājuši ripu. Sīksnis, Andris Sīksnis. Pret viņu labs spēku paņēmiens, Želubovskis pildījumā, kur viņš tur lien uz vārtiem. Jā, šie divi bijušie hokeja kluba Rīgas spēlētāji. Labi spēlē arī Latvijas hokeja čempionātā. Šogad viņš spēlē šeit, kur viņš tur pret Želubovski. Nospēlē nedaudz rūpju un būs arī pirmais noraidījums, redzam. Uz divām minūtēm būs nolaidījis Hedijs Pleskačovs. Un Mogo komandai būs iespēja spēlēt divas minūtes vairākumā. Kas par aizsardzības duēti? Hokeja klubā Mogo, Oļeks Sorokins un Agris Savils. Ļoti daudz spēļu abiem diviem Latvijas izlases sastāvā. Un skatīsimies, kas viņiem izdosies. Šobrīd iemetienā Sergejs Durdins uzvar. Želubovskis tur saglabājas ripu. Viss ir kārtībā hokeja klubā Mogo, bet nē, prizmieši izraida ripu ārpus savas aizsardzības zonas un Agrim Savielam ir jāuzsāk atkal uzbrukums no sākuma. Agris Savils starp zemā mēģināja iekļūt Polijas līgas komandā, taču arī tur nesakmējās un atgriezās Agris jau Latvijā. Atkal un spēlē mūsu čempionātā hokeja klubu Mogo sastāvā. Tagad Agris arī ar ripu. Sorokins saspēlēs tur uz Savielu. Nostājušies ir Mogo spēlētāji. Samainās tur ar vietām uzbrucēji. Durdins pret vārtiem jau Želubovskim. Un vārti lieliski Želubovskis atrada savu partneri. Tas bija Vladimirs Mamonovs šķiet. Un rezultāts ir atklāts. 1-0. Hokeja klubs Mogo izvirzās vadībā. Lūk tev! Viens nelaimīgs Pleskačova noraidījums. Un šī pieredzējusība brigāde. Es šeit neveiksmīgi nospēlēju tieši aizsargs. Prizmas komandas aizsargs. Un tieši uz nūjas. Iedeva Sergejam Durdinam. Viņš atklās spēles rezultātu. Ļoti neveiksmīga darbība mazākumā, bet nu, tāpat jau statistikā šis vārtu guvums būs ierakstīts kā vārti vairākumā. Vārti būtu vairākumā. Nu, ātris sākums, nepilns 5 minūtes nospēlēts. Redzējām, komandas sāk ātri, aktīvi, ar aktīvu virszonu. Grūti bija iet abām divām komandām hokeja klubam Mogo gan arī Rīgas prizmai pretinieks zonā. Tur pāris tādi asāki momenti, pāris spēku paņēmieni. Un rezultāts jau ir atklāts pirmajās 4 minūtēs. Tagad Ronalds Cings bija iemetienā hokeja klubam Mogo. Viņš zaudēja, atkal spēku paņēmies tur prizmas spēlētāju izpildījumā. Filimonovs, Valērijs Filimonovs pieredzējušies, tur mēģināja uz vietas stāvot apas spēlētāji. Protams, tas hokejā ir diezgan grūti. Un prizmai tagad jau iespēja ir nedaudz sapinās tur kājās prizmieši. Un Ronalds Sings atgūst ripu, taču atkaltāja prizmas spēlētājiem. Tagad gan tā ir pamatas laukumu. Un iemetienam vajadzētu būt pie Renāra Kazanova vārtēm, jo ripa skāra hokeja klubu Mogo spēlētāju. Redzam atkal tādas nelielas diskusijas starp spēlētājiem. Tur Pētersons, ražīgākais vīrs prizmas sastāvā kaut ko pasaka saviem konkurentiem, Andrijam Lavrenovam.
kaut kas nepatika, daži spēki paņēmē, noteikti daži sitieni par rokām, nepatīk šāds spēle Petersonam, un Lavrenovam arī bija noteikti ko atbildēt. Tagad tieši Lavrenovs ar Čoluškinu aizsardzībā, Čoluškins ar ripu, precīzi piespēl, taču nedaudz pa spēcīgu. Ripa jau ir prizmas aizsardzības zonā. Lavrenovs meties pa vārtiem, bloķēts tas tiek. Jā, šķiet, ka Mogoja pārņēma ar šiem grūtiem vārtiem arī spēles iniciatīvu. Daudz aktīvāk viņu pagaidām uzbruk. Aldaboliņa maiņa un lieliska piespēle vārtu priekšā. 2-0, tas bija kaut kas. Skaisti vārti. Un nospēlētas ir nepilnas 7 minūtes, redzam. Pirmajā periodā un jau 2-0. Šeit lieliski aboliņš atrod savu partneri. Un panāk jau 2-0 Edgaram Lūsiņam. Jau pieminēja, ka septembris bija spīdošs. 1,71 vārds viņš vidēji ielaida spēlē. Un tagad jau pirmā perioda puse nav nospēlēta. Un jau 2 vārdus ir ielaidis Edgars Lūsiņš. Tādu spēles sākumu noteikti Latvijas čempionu Rīgas Prizma negaidīja. Taldis Āboliņš. Panāk jau 2-0. Tās spēles sākums noteikti nepatīk Rīgas Prizmā, taču esam jau redzējuši šajā hokeja čempionātā. Tā, tas pats hokeja klubs Mogo spēlēja par Kurbadu, bija ļoti lielos iezinājums un beigās tikai 5-6 zaudēja. Un redzam, 10 minūšu disciplināru sots arī Krišam Grundmanim par runāšanu ar tiesnešiem. Kā jau teicu, Prizmiešiem šāds spēles sākums nepatīk un viņiem nedaudz arī nervi neizturēt, tāpēc nācās parunāties uz spēles galvenajam tiesnes Aleksandru Borisovu. Pateica kaut ko ne tā, kādu asāku, skarbāku vārdu. Un šeit tev 10 minūtes tagad Krišam Grundmanim ir jāsēž noreidot uz soli. Viņš nevarēs palīdzēt savai komandai. Tas ir liels zaudējums Rīgas Prizmai, jo Kriš jau 2 sezonas ir viens no hokeja kluba Rīga Prizma līderiem. Tieši aizsardzībā. Un kas tagad notiksies? Prizma izmanto savu ātrumu, tur Edgars Kurmis jau bija gatavs. Mēs pa vārtiem tagad Andris Siksnis atbild ar to pašu. Mētiens pa vārtiem nedaudz pāri. Kazaunovs gan vēl skāra ripu. Jā, ļoti rezultīvs trīnieks šis Kvaras Kiņins. Siksnis un Kurmis, tagad vēlējais Siksnis. Viņam jau 4 vārti šajā čempionātā. Neskļūdēs atdod piespēli Kvaras Kiņinam. Šis Daugavpils kaut kā skolas audzēknis spēlēs arī Kanādas junioru līgā. Uzmet pa vārtiem Kvaras Kiņins. Un šķiet sekos pārmetiens. Tā arī notiek. Nedrīkst mainīties hokeja klubs Mogo. Daži spēlētāji gan paspēja to izdarīt. Redzam vēlreiz šeit, kura Sīņins atbrīvojās pats meti pa vārtiem. Un cik tur trūka, lai varētu izdarīt precīzi atkārtotu metienu. Jānis Zaka iemetienā hokeja klubam Mogo. Liek viņam nomainīties, tagad jau Nikolais Jerefējovs. Jerefējovs uzvar iemetienā. Un Rīpa arī atstāja aizsardzības zonu. Pārmetiena nav. Aktīvi cīņi tur pie laukuma apmales. Dūdins ar Rīpu. Prizmieši netiek ārā no aizsardzības zonas, varbūt tagad. Notiek, bet nav palīga vārtos. Nevienu uzbrukumu zonos, šeit nedaudz kļūdās, šeit Renārs Kazonovs. Lobačovs tur arī tagad. Ir kam piespēlēt. Piespēlēt tur vārtu priekšā, bet nekas nenotika. Koklins tagad. Ja grūti tur vārtu priekšā. Ļoti labi nospēlēja arī hokeja kluba Mogo spēlētāji. Neļaušai Ripai nonāk pie Prizmas spēlētāja. Tagad Livars Lāns tur diezgan neveiksmīgi nospēlēja. Šeit Prizma var izdarīt labu pretuzbrukumu. Tas arī notiek. Petersons met pa vārtiem. Un tomēr Renārs Kazanovs ir vietā. Petersons labi atbrīvojās. Kā jau teica Livars Lāns.
Tur neveiksmīgi nospēlējot Mogo sastāvā, Livers Lāns bija viens no labākajiem aizsargiem pagājušajā gada aizraujošajā finālsērijā, kur Prizma triumfēja pār Kolkai klubu Kurbats, un sapsizumā pārgāja tieši uz Mogo komandu. Un tagad Brāns, Kārlis Brāns apiet vārtus, nu rip ir pie kas zonā, tur arī uzreiz klāta Šanca Boys, nedaudz pagrūž Brāntu, atkārtojumā redzam vēlreiz Pētersona labo izdevību, labi uzmet arī Pētersons pa vārtiem, bet Kazanovs ar savu ķērēcienu bija vietā. Tas pats Pētersons tagad arī iemetienā. Zaudē viņš šoreiz savam oponentam, Ronaldam Cinkam. Nu šeit būs atkal zona, jeb aizmuguri Valērijas Viļa Monos. Nepaskatījās par plecu un izrādījās, ka partners bija ieslidojis zonā nedaudz ātrāk. Un atkal iemetiens būs šajā vidējā zonā. Atkal Pētersons komandas sastāvs nemaina. Šeit atkal iemetienā cīnīsies Pētersons un Cinks. Tiesnieks tur savā starpā vēl apspriežās. Un tomēr iemetiens būs pie Renārka Zanova. Sargātajiem vārtiem, tāpēc arī apspēdās tiesneši. Nevis vidējā zonā. Brāns šoreiz iemetienu punktā pret Ronaldu Cinku. Uzvar Brāns. Tagad Ozoliņš, Jānis Ozoliņš mēģināja apmest viens pret vienu Ronaldu Cinku. Šeit pats, kas saka, sapinās savā meistarībā un pazaudēja ripu, bet Brāns spēja ripu saglabāt, piespēlēt to Ozoliņam. Nē, tur pagaidām uzbrukums neizdodās. Lavrenovs mēģināja izraidīt ripu ārpus savas zonas, bet trāpīja savam partnerim, Filju Monovam. Labi, ka tā uzskatās no Kokai klubu Mogo pozīcijām. Paveicās nedaudz Mogo spēlētājiem. Šādi spēlēt Lavrenovam noteikti neiesaka neviens spēlētājs, bet tagad vajadzētu būt pārmetienam. Tā arī ir, tiesneši fiksē pārmetienu. Ļaužu līnijām šodien tiesā Armāns Pedrītis un Māris Locāns, kā jau iepriekš minēju. Galvenais tiesnesis Aleksandrs Borisovs. Atkal iemetiens pie Kazano vārtiem. Cinka maiņa jau ilgu laukumā ir. Viņi nedrīkst nomainīties. Tagad Prizmieši jau to ir izdarījuši. Tagad tas negaidīs metiens. Kazanovs ir vietā. Un tomēr ripu izdodās izraidīt. Ārpus savas aizsardzības zonas Mogo spēlētājiem. Lavrenovs vēl aizvien laukumā. Viņam jāsteidz mainīties noteikti. Ilgi jau viņš ir laukumā. Tur spēka jau varētu viņam zust nedaudz. Āboliņš tagad. Jā, bet Āboliņš grūti ir nospēlē. Redzēja, ka nebija īsta varianta uzbrukuma turpinājumā. Vienkārši rip ieraidījis zonā. Vēl aizvien tā ir pie Prizmiešu spēlētājiem, bet tagad Mogo spēlētāji jau ar to savils. Atkal Sorokin aizsardzībā. Sorokins ir pieslēdzies uzbrukumu. Redzam šeit presijā malā. Viņš apjūta tādas uzbrucēja funkcijas, bet šeit tev viņš ir aizskavējies uzbrukuma zonā. Tieši pa viņu malu ir spēcīgs pētuzbrukums. Un kurvis labi met vārtiem. Renārs Kazanovs izlabo šo Oļegu Sorokinu, teiksim tā, aizrautību uzbrukumā. Oļegam jāspēlē varbūt nedaudz uzmanīgāk. Lai tam varbūt varētu pat teikt, ka tur bija vainīgs partneris, jo Oļegs parādīja, ka ies uzbrukumā. Vajadzēja partnerim noteikti piesekt šo brīvo ledu, kur Oļegam bija jābūt ir labs metiens Edgars Kurmis izpildījumā. Esam jau redzējuši kaut kādu klubu Rīgas spēlēs, ka Edgars Kurmis ir ļoti ātras spēlētājs. Un šādi pretuzbrukumi viņam ir kā meras maize. Tagad vēl aizvien viņa trīnieks ir. Viņa trīnieks ir uzbrukums zonā un šeit. Atkal pārtraukta spēle. Divas minūtes būs Jerofejevam. Nikolajam Jerofejevam. Skatīsimies, ko Rīgas Prizmas iespējas vairākumā. Pusa perioda aizvadīt, vēl aizvien rezultāts 2-0. Rīgas Prizma pašreizējie Latvijas čempioni. Zaudē Hokeja klubam Mogo, kurš šo sezonu tikai debitē Virslīgā. Labs uzmeties pa vārtiem, tur jau vārtu priekšā Vikvora Stiņins. Redzējām, šī bija jau iespēlēta kombinācija. Aizsargs pagaidīja, kamēr Vitālijs nonāks vārtu priekšā un tikai tad izdarīja tādu asu plauksu metienu par Renārka Zanovu sargātiem vārtiem. Iemetiens atkal Mogo aizsardzības zonā. Andris Sīksnis tajā
pret Sergeju Dordinu. Uzvar šoreiz Mogo spēlētāji, bet cīņa par rītu vēl turpinās. Andris Sīkstis tur labi pie laukuma apmalas. Želu Boskumu arī neizdodās izdarīt to no aizsardzības zonas. Jāmet pa vārtiem, to arī dara Prizmiešu, Kvaras Siņins. Pirmais pēdā atlākušās rīpas Sīkstis. Kurmis pagaidīs, kamēr izvietojās partneri, lai varētu stāt kombinācija no jauna. Tagad atkal Kurmis pie tās. Atvēzējās, nē, tomēr piespēlē Sīkstis, Kurmiņu jāmet pa vārtiem. Un šeit jau spēlētājs tur bija vārtu priekšā, Livars Lāns. Jā, tieši tas bija Livars Lāns pret viņa kāju, nevis pret Renāru Kazanovu kājasargu atstās ripa. Labi, šoreiz jāpaslavē Livars Lāns. Iepriekšējās epizodēs redzējām tarps nepārliecinošas darbības no viņa puses. Prizmieči arī maina sastāvu. Skatīsimies, kā ar spēku. Prizmieči tagad nāks laukumā. Izskatās, ka tā būs Mihaila Kopļina maiņa ar Lobačovu un Ozoliņu. Protams, Kanu ne, arī Kanu iztikt bez pieredzējušā Jāņa Lukaševska. Viņš ar laukumā šobrīd ir vairākumu izspēlē šis pieredzējušais spēlētājs. Vēl aizvien ir noderīgs, jā, redzam. Tā arī Kokļina maiņa ar Maļinovski un Lobačovu. Uzvariem ir vienā Prizmieši. Tā uzbrukam uzsāks tagad Rīgas Prizma. Izdodās ejiet zonā Prizmiešiem. Ups, labs spēka paņēmiens, ļoti sāpīgs spēka paņēmiens. Šeit tomēr būs divas minūtes, taisnāk jau iznāca grūdienas mugurā. Ļoti efektīvi Valerijam Piņamonovam izdevās izdarīt šo paņēmienu, bet nu neveiksmīgi. Jā, tā arī ir Piņamonovam divas minūtes. Nepavēdzēs, varētu teikt, šajā epizodē Valerijam Piņamonovam. Viss jau bija kārtībā tikai. Sanāca spēka paņēmiens mugurā, šādi var būt arī traumas un pie jaunajiem noteikumiem piesnieši ir ļoti acīgi un pa šādiem noteikumu pārkāpumiem spēlētāji tiek noraidīti. Tad ir pieciem pret trījiem. Lukaševs Čānis ir laukumā, redzējām viņš arī iesāk šo kombināciju ar Kokļinu, kur saspēlēs. Lukaševs Kokļinu vēl aizvien. Maļinovskim. Piespēle tā bija tomēr Koklinam. Čērsām zonai, tagad atkal Lukaševskis. Maļinovskis nepatādinot metrī pa vārtiem. Četratā jau tūdē spēlēs Mogo. Atkal Lukaševskis, Koklins. Māršifrēs šo kombināciju. Agris Saviels un tikmēr jau Nikolais Jerepējās ar laukumā. Četratā spēlē Pogaiklums Mogo un varēja sanākt tāds bīstams pretuzbrukums. Mainas sastāv Rīgas Prizma. Ar svaigiem spēkiem viņu sāk šo uzbrukumu. Tik tieši Jānis Lukaševskis gaida, kamēr partneri nomainīsies, bet viss notiek ļoti lēnu. Un tagad ieslēgušu ātrumu ir beidzot arī Rīgas Prizma spēlētājs, tas bija Andris Sīkstis. Atkal Sīkstis ar ripu. Jā, šis uzbrukums trijo ir ļoti graudīgs. Tieši Edgars Kurbis un Andris Sīkstis paši spēlējuši kopā, ilgas gadus ir. Viens otru labi jūtu, šeit atkal labs uzmanības teikt vārtiem. Andris Sīkstis tur varēja pielabot ripu lidojumu virzienu. Tā jau Renāram Kazanovam būtu ļoti grūti tvert to. Atkal tās nelielas grūdienas mugurā, bet netika traks, kā izdevās Valērijam Piņamonovam. Nē, tomēr tiesneši roki pacelt. Aleksandrs Borisovs saskatīs noteikumu pārkāpumu arī šajā epizodē. Andrejs Lavrenovs tiek noraidīts divām minūtēm, atkal 5 pret 3. 18 sekundes būs jāspēlē. Hokeja klubā Mogo 6 minūtes un 10 sekundes ir jāspēlē vēl šajā trešdaļā. Jā, labs sākums Hokeja klubā Mogo, bet šobrīd jau redzējām 10 minūtes disciplināru sots vēl aizvien ir arī Andrejam Lavrenovam, viņam tāpat kā Krišanam Grunvarim. Interesanta spēle, jo pirmajā trešdaļā abu komandu spēlētājiem 10 minūšu disciplināru sodi. Un trīs spēlētāji jau ir noreidzējuši solī Hokeja klubā Mogo. Lobačovs tagad. Ar ripu Koklins, Lobačovs laukumā, arī Lukaševskis Jānis. Atkal Koklins, un jau otrā malā, protams, ir Maļinovskis. Lobačovs tur vārtu priekšā izspēlēja Balakunam.
Diemžēl viņš vēl ripas netika, skatāmies no Rīgas Prizma Latvijas čempiona pozīcijā. Ja Prizmiešiem nedaudz vairākam mēnesis atlicis līdz kādām ļoti svarīgās spēlēm konkurentālā Kalsijas cīņā. Tur būs jāspēkojās pret Polijas klubas Sanok, Rumānijas Koronu un Ungārijas komandu. Tagad viņi arī uzbrukumā Lobačovs metu pa vārtiem. Jā, kontratēlēs kols šogad ir ļoti svarīgs, jo tikai šajā sezonā vēl kontinentāla kausa uzvarētājs saņems tādu īpašo ielūgumu, jeb vēl kārdu uz čempionu hokeja līgas turnīru nākamā sezona. Pēc tam jau durvis būs slēgts citiem klubiem, tie, kur klubi būs jau kvalificējušies čempionu līgai, tie tur spēlēs, bet citiem tur iekļūt būs ļoti, ļoti sarežģīti. Tā kā jāatcer, ka hokeja klubs Rīga Prizma šajā kontinentālā kausa visiņā tiks ļoti tālu, noteikti pastiprinājumi būs vajadzīgi, lai varētu cīnīties par šo trofeju, un kad jau eitu sazinu, varbūt nākamā sezona jau čempionu hokeja līgā redzēsim arī Latvijas klubu. Un šobrīd sanāks zona Rīgas Prizmai, tur Jānis Ozoliņš pakrita. Manis jau pieminētais uzbrucējs, kurš spēlējis ir Anglijā un arī Francijā, un turklāt abās līgās darīs to pietiekami rezultatīvu, bijis komandas līderis. Tagad viņš spēlē hokeja klubā Rīga Prizma. Šanco Vojs tur negaidot rīpi ieraida pretinieku zonā. Protams, viņiem ir vēl minūti jāspēlē mazākumā. Un pēdējās pusminūtes laikā Rīgas Prizmā ir bijušas grūtības nokļūt stanceņš aizsardzības zonā. Tagad arī tāds vienkārši uzmetiens pa vārtiem. Varētu teikt, vienkārši ieraidīja rīpas zonā prizmieši. Asmetiens pa vārtiem. Un spēle pārtraukta. Tur pa ķiveri trāpa Renāram Kazānovam šķiet. Tiesnes kā noteikumos traktīts uzreiz arī. Pārtrauc spēli, ja Vārtsargam ir bijuši šāda situācija, tad noteikti spēle jāpārtrauc, jo pat neskatoties uz to, kad Vārtsargiem ir aizsargķiveri, tomēr tas Belziens pa galvu ir tāds nopietnis un uz pāris sekundēm var pazust apziņu, kur tu atrodies. Petersons tagad viņu atbuņot no rīpas un Sorokits labi bija ieraudzījis savu partneru Filimonovu, kurš tikko bija jau pametis noreiz to soliņu, tā varētu teikt. Kristīna Rīpa tagad tur. Un nekas neizvedās. Tur ir kaut kāds labi mogās spēlētājiem šķiet. Ne, cīņa turpinās. Sorokits atkal bija pieslēdzies uzbrukumam. Tur no vārta priekš viņš izdara metienu, bet nē. Esgars Lūsiņš ir precīzs. Metiens arī neizdevās Oļegam Sorokinam. Tieši pa vidu, tieši labā pozīcijā stāvēja arī Esgars Lūsiņš. Septembra labākais spēlētājs Latvijas kokai virslīgā. Redzam vēlreiz atkārtojumā. Arī stāvot uz vietas Oļegam Sorokinam bija jāizdara šis metiens. Un Ripa nebija ērta metienām, bet tomēr pieredzējušais aizsargs izdarīja metienu pa vārtiem. Tagad viņš uz soliņa jau sēž un noteikti pakomandēs savus komandas biedrus. Tās prizmiešana tagad izdosies. Spēlē pilnā sastāvā Mogo, bet labs uzbrukums izdodās. Prizmiešiem Edgars Kurmis netrāpa vienkārši vārtos ļoti labā metiena pozīcijā. Prizmiešies Edgars Kurmis. Tagad arī viņš apstudo vārts, ieslēdz savus ātrās kājas. Jā, viņš ir ātrāks pa lielu daļu Mogo spēlētāju. Labi bija domājis Edgars Kurmis, tur jau viņš bija sameklējis Andris Sīksnis. Vēl viens tāds uzmetējis pa vārtiem. Un šeit bija jābūt jā, 2-1. Kādu iespēju neizmantoja Vitālijas Kvaras Tīņins. Un noteikti asums uzreiz arī pie vārtiem. Lielis uzbrukums izdevās Rīgas Prizmai. Nomierināts spēlētā redzam vēlreiz atkārtojumā. Tāds vienkārši uzmeties vārtiem un Vitālijam Kvaras Tīņinam. Kas par iespēju. Un redzam atkārtumā arī Edgars. Tā varētu teikt. Jā, iemetiens jau tagad vidējās zonā. Jā, protams, šie daudzie noraidījumi, ko ir izdarījuši kaut kādā klubu Mogo spēlētāji, ir jau iniciatīvu atdevuši Rīgas Prizmai. Redzam, ka ļoti daudz bīstama epizoža ir Rīgas Prizma izpildījumā. Viņi jau ir pārņēmuši šis spēles iniciatīvu, un tas mums noteikti gan pirmā perioda izskaņā, gan arī otrajā trešdaļā noteikti solīs tādu aktīvu un aizraujošu hokeju. Edgars Lūsiņš tagad ir ar Ripu.
Aleksandrs Kerš tur. Aleksandrs Kerš juniors, tā noteikti būtu jāsās, lai tādiem ilgadējiem hokeja līdzitējiem nejuktu. Šis ir Aleksandrs Kerša dēls. Labs meties izdevās arī Mogo spēlētājiem. Redzam 5 pret 5, Mogo tomēr izskatās nedaudz pārliecinošāk, vismaz šajā spēlēs nogriezni. Tagad pret uzbrukumā Jānis Lukaševs, uz Kasparu metienu šī pieredzējušā aizsargi izsildījumā. Zem aizsargi izdarīja metienu Jānis Lukaševs, kas trenās, kas Zanovs gan viegli paceļ savu vērēcīmdu un noķer ripu pēc nekādām problēmām. Labi sagaidīja. Redzējām vēl ripu izmainīja lidojumu virzienu pret Čolušķinu atsitoties, kaut kur starp kājām tā izpūrdza. Tiešām urā jāsaka Renāram Kazanovam, ka viņš spēja noreģēt uz šādu rikušetu. Parasti šādu metienu izdarās ļoti bīstam. Atkal cīņa tagad vārdu priekšā. Tur ir Prants jau cīnījās. Bet atkal nekas neizdodās Rīgas prizniešiem. Kazanovs atkal bija vietā piecies tur tuvo stūri. Cīņa maiņa laukumā ar Želebovsku un Mamonovu pa malām. Jā, kā tā būs iemetiens vēlreiz. Tur Rīgas prizmas spēlētājs ar pārkāpušas noteikumus. Esam Kārli Kalvīti arī spēlē Koku klubā Rīga. Spēlē arī pristam Amerikā, bet nu, tagad viņš spēlē Latvijas komandā. Labi iespēlēt, ka līdz spēlēt Petersonam tur bija, bet nedaudz pa ilgi vilcinājās. Jānis Petersons bija aizdar metiens uzreiz, un tad, ja Kazanovam būtu ļoti grūti atverīt, jo tur bija pilnīgi tukšs vārds stūrs, un Renās vienkārši nebija paspējis piesaist šo pretējo vārdu stūri. Ja Mogo tagad mēģina nedaudz pievremzēt spēles tempu, 2-0 ir viņu labā, 10 minūtes jāspēlē pirmajā trešdaļā. Un šeit noteikuma pārkāpums būs Rīgas prizmai. 2 minūtes. Atkal Rīgas prizmai, kā jau redzējām, māsas spēle ir bijuši jau 4 noraidījumi komandām. Turklāt vēl 2 disciplināri sori, 10 minūtes, gan Krišam Grundmanim ir bijušas, bet arī Mogo spēlētājiem. Un ko 2 minūtes mazākumā atcerēsimies, kas notika iepriekšējo reizi, kad Rīgas prizma nopelnīja mazākumu 2 minūšu pārkāpumu. Edvīns Kolčins. Noraidīt uz 2 minūtēm. Uzmanīgiem jābūt, protams, ka aizsardzībā Agars Savēls un Oļeks Sorokins Mogo komandai. Pa šādu aizsardzības tuvietu nebūtu jākalinās šķiet lielai daļai komandu. Esmu pārliecināts, ka abi divi šajā sakt nepazūst arī krietni augstāk līmeņu čempionātos. Varbūt viņi nevarētu nospēlēt tur 20 minūtes, bet savas 15 minūtes abi divi šie spēlētāji varētu nospēlēt ļoti augstā līmenī, ļoti augstās līgās. Tiešām priecīgs, ka šādi spēlētāji spēlē Latvijas hokeja virslīgā, ka nav metuši hokeja pie malas, bet tomēr rāda savu meistarību. Vai redzēsim, varbūt Oļegs Sorokin arī firmas zīme viņa piruēt, to noteikti turpinājumā skatīsimies. Savils tagad ar rīpu piespēlē tieši Sorokinam. Sorokinam labi piespēlē tur uz priekšu. Savils tur cīnās. Aiz šoreiz Agris Savils nedaudz pārcentās. Sorokins nepaspēs un meties pa vārtiem. Labi, tur atkal Edgars Kurbis bija. Labs, stiprs metiens, nedaudz pietrūk atkal Edgaram. Noteikti labākais spēlētājs šajā trešdaļā Rīgas prizma sastāvā. Ātrs, aktīvs, as, daudz metienu, labi, spēcīgi metienu. Šobrīd Renāns Kazanovs gan viņam pārspēt nav izdevies. Nu, laiks lido vēja spāniem, atlikusi pēdējā minūte šajā trešdaļā. Čolaškins tur. Neizdodās nostāties, nekādīgi neizdodās nostāties Mogo, nu tagad beidzot. Čolaškins tur šanca vojām, spēcīgs šķīlēns pa vārtiem. Neredzēja, kas lūsim šo metienu, šo metienu brīdi. Un pret uzbrukumā tagad jau Rīga prizma, bet īsti uzbrukuma turpinājuma nav. Un jāatkāpjās atkal jāmaina. Maļinovskis nomainās, svaigs spēks jāsūt laukumā. Brāns jau ir, kopā Pētersona divi ļoti ražīgi vīri prizmas sastāvā. Varbūt ne tajā ātrākajā, bet ļoti ražīgi vīrs. Labi cīnās, divi cīņās pie apmalēm. Jā, šo mazākumu Rīgas prizma tiešām aizveda lieliski. Pat ar tādiem vīriem, kā Savils Sorokins, Čoluškins, Šancovojs, tādiem aizsargiem, Mogo nespēja nostāties uzbrukuma zonā. Un pēdējās 5 sekundes palikušas, izdodās pārmetiens.
Jā, pēdējās 4 sekundes, vēl 4 sekundes. Lūk arī Kārlis Kalvītis. Laukumā viņš arī aizsardzībā nospēlēja spīdoši šajā mazākumā. 4 sekundes turklāt. Iemetiens būs pie Rezāna Renāra Kazanova vārtiem. Mums šajā laikā var izdarīt kādas 2-3 asas piespēles un izdarīt metienu pa vārtiem, jābūt uzmanīgiem Mogulas spēlētājiem. Esam bieži redzējuši hokejā, ka tomēr izdodas izspēlēt šādas kombinācijas. Pētersonam tikai jāuzvar iemetienā, viņš tur pret Jerefejevu. Uzvar Rīgas pirmsmuni ir iemeties pa vārtiem. Brants tagad. Un vārtu priekšā izsaidē Rīpa Pētersons nedaudz nokavēja. Nu ko, tā arī noslēdzēs ir pirmais periods, pirmā trešdaļa, 2-0, divi ātri vārti hokeja kluba Mogo izpildījumā. Tagad komandas dosies atpūsties uz ģērbtuvēm, nedaudz piestāvīpēs meistarību noteikti uzklausīs trenerus, Eriku Miļunu, Prismiešu un Oļegu Sorokinu Mogo spēlētāji. Un tad jau ar slēgiem spēkiem rādīs labāko hokeju kādu viņu māk. Šeit viss noteikti pa īstam. Tiekamies otrajā trešdaļā. Mums kopā HK Mogo spēlētājs Ronalds Cinks Ronaldā spēle pret Rīga Prizma pērnā gada čempioni. Varbūt īsumā raksturo šo komandu? Nu, šobrīd pagaidām es cik tādas teorijas pašam galvā turas vienu treniņu viņiem nejauši redzēju. Tad labs sastāvs, labi uzbrucēja ļoti cik es tieši pēc uzvārdiem. Nu, pats esam ar daudziem spēlējis diezgan jauni čaļi, daudz arī tādi ātri aši uzbrucēja. Tas mazliet tāds... Nu, tā kā nopietnāk jāuztver, manuprāt. Vispār kopumā, man liekas, diezgan ļoti labs sastāvs novācēs, man liekas, labāks nekā pagājušā gada salīdzinoši ar pagājušā gada komandu. Tas, ka Rīga Prizme šobrīd turnīra līderī, vai tas iespēdo kaut kādu gatavošanos jūsu pusē? Nu, es domāju, ka noteikti nē, jo mēs diezgan tā nepārāk labi iesākām pirmās divas spēles, tad tagad bišķi saņēmāmies uz beigām. Nu, pareizi, nu jā. Un principā mēs ejam pret visiem pilnā, cik vien labi varam, vienalga, kurā vietā viņi ir. Pie jums spēlē pērnagaļa čempions Sančiš, kurš bija Prizmā. Varbūt viņš ir atklājis kaut kādas viltības par savu bijušo klubu. Nu, nē, tā, es nezinu. Man, nu, baigi jau mainās tie spēlētāji un otram kartām. Es nezinu, man arī pašam tā viltības. Es nezinu, nekad neviens baigi neko nestāst. Liekas, ka parasti jau spēlē pret visiem kaut cik apmēram vienā stilā. Aizvadīts mēnesis Latvijas čempionātā īsumā varbūt tavā skatījumā pozitīvo. Ko tu varētu tādu akcentēt vai kas ir citādāks nekā pērn varbūt? Nē, nu, noteikti tas, kad ir daudz spēcīgāki, teiksim, tā spēlētāji pievienojušies. Man liekas, ka katru gadu kopš es vismaz esmu Latvijas čempionātā ar vienu stiprāks un stiprāks paliek, tas tā kā padara visu to, teiksim, tā skatur tos, nu, to visu čempionātu, teiksim, daudz tādu līdzvērtīgāku un katra spēle ir, nu, tā kā grūtāk, ja agrāk bija viena, divas komandas priekšgalā, tad tagad jau ir 4-5, kas var cīnīties kā līdzvērtīgas komandas un tās spēles nevar izzināt, kurā virzienā viņas ies katreiz. Kā tev ar prognozēm sastāvēt? Tu esi gatavs prognozēt šīs spēles rezultātu? Tā, neaizraujos ar tādām lietām. Kā būs, tā būs, tā redzēs. Paldies, veiksim, tiksimies. Ar mums kopā Krišs Grundmanis, Rīga Prizma aizsargs. Krišē, lieliski esat sākuši šo sezonu.
esat tavulis galgalī, bet kas šodien būs noteicošais spēlē pret Mogo, kas virslīgas debitanti? Es nezinu, es domāju, ka negārši, kur komanda vairāk gribēs uzvarēt, tā arī uzvarēs. Protams, būs arī kaut kāds, teiksim tā, kurš izmantos vairāk otras komandas kļūdes, tas arī vienies. Es domāju, būs smaga spēle un līdz pēdējiem minūtēm. Līdz šim neesat spēlējuši pret debitantiem. Ko tu varētu pasāstīt par šo komandu un varbūt ko sagaidīt? Es pat nezinu, es tā īpaši pat neaizdomājos. Es zinu, ka viņiem ir diezgan labs sastāvs un ar to arī rēķinamies, ka viņi ir viena no sezonas favorītiem. Bet nav nekāda savādāka attieksme kā par kuru citu komandu. Jūs komandā vārdsargs Edgars Lūsiņš ir pirmā mēneša MVP, jeb vērtīgākais spēlētājs. Nu, tas droši vien dotātu papildus drošību savā laukuma pusē. Jā, Edgars lieliski aizvadīja pirmo mēnesi. Es domāju, ka visi komandas spēlēja labi. Tas ir arī Edgars pats pateicis paldies arī komandai par to, ka tomēr palīdzēja. Jo viens jau arī nav karotājs, bet jā, viņš ir papildus drošība mūsu aizmugurē. Un mēs ar to arī reiķinamies un to arī novērtējam. Apmēram, teiksim, par cik procentiem komanda gatava tagad sezonas startā? Zinām, jums priekšā būs arī kontinentālais kausa. Varbūt īsumā varētu pateikt, kas jāuzlabo vēl? Es nezinu, man liekas, ka tas no spēles spēle. Man liekas, ka maksimālais tagad ir jākoncentrējās tieši uz to koncentrāciju katrā mačā. Jāiet un jādara savus darbs un vēlāk jau tie apstākļi saliksies kopā. Cik gatavi mēs šobrīd esam, grūti pateikt. Sezonas sākums. Es domāju, ka viss iet pēc plāna un pagaidām rezultāti arī apmierina. Paldies, veiksim! Paldies!
Here we go. Another final for Sheeny. Big 360, oh, nice. Twisted it out. Nice. Oh, yes. Cliffhanger is taking the World Tour Championship title. Big old flatliner, Pat Katnack. KOD backflip. You're perfect. Oh, wow, Sheehan, you crazy man, you.
ko esam atpakaļ Volvo sporta centrā, tepat Rīgā Imantā. Skatītāji arī jau sāk atgriezties hokeja hallē. Esam gatavi otrajai trešdaļai. Latvijas hokeja virslīgas čempionāta spēle Rīgas Prizma pašreizējā valsts čempioni pret hokeja klubu Mogo. Ļoti ambiciozo klubu hokeja klubs Mogo, kurš ir novācis tiešām iespaidīgu sastāvu, bet šobrīd sezonā neiet kā smērēts. Viņi pagaidām tikai 5. Vietā ar 6 punktiem, bet nu pēc pirmās trešdaļas viņiem noteikti garstāvoklis krietni labāks nekā prizmiešiem. Viņi ir vadībā 2-0 vispirms. Sergejs Durdins atklāja spēles rezultātu. Tur ļoti neveiksmīgi nospēlējais vārtiem prizmas aizsargs, un pēc tam Aldis Āboliņš arī pēc labas piespēles no Aleksandra Kerča juniora. Raidī Ripa vārtu devītniekam panāca 2-0. Mēs redzējām tikko Edgar Kurmi, viennozīmīgi labāko spēlētāju prizmas sastāvā. Viņš pirmajā trešdaļā bija ļoti pamanāms. Edgars Lūsiņš arī gatavs spēlēt, tāpat arī Renārs Kazanovs Mogo vārtos. Un iemetiens laukumā ir atklāts un viss spēle var turpināties. Un kas par momentu jau pašā pirmajā uzbrukumā Mogo spēlētājiem nedaudz virs pārlikni. Šis metiens atkal kļūda, Lūsiņam atkal jāglābi savu komandu. Atkal aktīvāk iesākuši Mogo spēlētāji. Un šķiet, ka to mēs varam gaidīt arī šajā trešdaļā un arī trešajā trešdaļā, ka tieši spēles sākumā, trešdaļas sākumā aktīvāk būs Mogo spēlētāji. Viņi tomēr ir gados krietni vecāki un tieši uz trešdaļas beigām viņiem nedaudz pietrūks spēka. Jānis Lukaševs mūsu ekrānos prizmas. Vecākais spēlētājs, pieredzējušākais spēlētājs jau ilgus gadus spēlē Latvijas hokeja čempionātā. Viņš var lepoties to, ka viņš ir šīs spēles vecākais spēlētājs. Spēle atkal turpinās. Būs 2 minūšu noraidījums. Tā arī ir Aleksandrs Borisovs rāda, ka Valērijs Piļamonovs otro reizi spiedis doties uz noraidīto spēlētāju soliņa. Atkal vairākums būs Rīgas prizmē. Ļoti slikta zīme tas hokeja klubam Mogo, jo tieši trešdaļas sākumiem Mogo ir bijuši labāki. Pagaidām Lobačovs iemetienā prizmai. Un skatīsimies, ko tagad izdomās prizmiešu lieliski iespēja sākt atspēlēties. Uzvar iemetienā Lobačovs. Uzreiz mēties pa vārtiem aizsargu izpildījumā. Tas bija Krīšs Grundmanis. Atkal Krīšs ar ripu. Tāds plauksas metiens, viltīgs plauksas metiens Krīšs Grundmaņa izpildījumā, bet arī tas netiek līdz Renāra Kazanova sargātiem vārtiem. Palēni spēlē Rīgas prizmu, visur paspēja hokeja klubs Mogo. Grundmanim atkal priekšējais spēlētājs, Ronalds Sinks nevar izdarīt metienu pa vārtiem. Kustība pamāz Rīgas prizmē pagaidām vairākumā. Viss noteikti savu Krīšs Grundmani, redzam. Tagad spēcīgs metiens palaimējās prizmiešiem, ka Rīpa neatstāja uzbrukumu zonu. Vēl aizvien prizmiešu to kontrolē, bet viss notiek ļoti lēni. Arī tagad metiens garām vārtiem. Kokļins tur ar Rīpu atkal saspēlējās ar Grundmanu. Ko izdomās Krīšs Grundmanis šoreiz? Nē, viņš tur uz zilās līnijas kļūdās, pazaudē Rīpu. Viss būs jāsāk no jauna. Mogo spēlētāji paspēja nomainīties. Babūrins gandrīz pārtvēja Rīpu, bet Grundmanim atkal nedaudz paveicās. Kokļins tagad. Maļinovskis nav īstam piespēlēt. Viņš tur saglabā Rīpu. Nē, Rīpu tomēr pamet. Aizsardzības zonu. Redzējām, neviens no prizmiešiem nepanāca pretī Maļinovskim. Un tāpēc arī Rīpa zaudēt. Viss jāsāk no sākuma. Pusminūte vai tikai atlikus vairākumā. Un tagad labi iespēja jālien uz vārtiem. To arī dara Brants Kārlis. Atkal nekā. Sorokins ir labi cīnās pie laukuma apmales. Jā, redzam, un Rīpa pamet zonu. Mogo aizsardzības zonu. Savijals, Agri Savijals vēl paskatījās uz tablo. Cik vēl sekundes jāspēlē mazākumā. Es viņam varētu dodēt vēl tikai 10 sekundes. Un būs izturēts šīs mazākums. Kārlis Kalvītis tālu piespēles priekš. Nekā būs pārmetiens. Viņš tur ieraudzīja Jāni Pētersonu un arī Jānu Ozoliņu. Bet nu nekā. Viss būs jāsāk no sākuma. Jā, šeit nedaudz pamainīt virknējumu arī Rīgas prizmai. Šobrīd laukumā Ozoliņš, Sīksnis un Pētersons. Uzbrukuma trio. Šādu trio salikumu vēl pirmajā trešdaļā nevarēja redzēt. Tagad Kolčins
uzņem ātrumu. Vairākums gadi beidzies, bet prizmiešiem nekas cits neatliek, kā doties uzrukām. Viņi zaudē 2-0, ja no viņa skatu punktu 0-2. Un Sīkstis atkal izlien vārtu priekšā. Tur gandrīz starp kājsargiem mēģināja ieraidīt ripu. Mogola cietoksnī neizdevās. Labi, tur atkal iniciatīvu uzņēmās Andris Sīkstis. Redzam, šeit no nojas neparocīgās puses viņš izdarīja viltīgu labu metienu pēdējā brīdī. Tikai Renārs Kazanovs aiztaisīja ciet to saukto maiņu, kas savs hokejas žargonā vietu starp pārsargu kājsargiem. Un tikai tā ripa neieslīdēja Mogo komandas vārtos. Tagad jau Edgars Kurmis uzņēmēs iniciatīvu. Lukas Šejovskis sagaida tur spēlētājs. Balakuņas laukumā. Viņš tagad tieši ar ripu tur laukuma stūrī. Nav īsti kam piespēlēt atkal, bet ripu labi tur prizmieši. Kurmis, jā, ļoti samaisījis ar uzbrukumu trio Eriks Miļuns pēc šīs trešdaļas. Un Renārs Kazanovs atkal uzdevuma augstumos. Iemetiens būs pie viņa vārtiem. Lobačovs, Kokļins un Maļinovskis laukumā prizmiešiem. Āboliņa maiņa. Savukārt Mogo spēlētājiem tieši Aldis Āboliņš bija tas, kurš bubulto rezultātu pārsvaru ar skaistu metienu vārtu devītniekā. Kur pat no vārta priekšas pēc lieliskas Aleksandra Kerči juniori piespēles. Un tagad atkal labu pārēju uzbrukumā. Mogo Mamonova labu piespēlu āboliņam. Tur nedaudz pietrūka tikai lai Lūsiņš nebūtu spējīgs atvarīt šo rītu. Āsa spēle divi tādi netīri spēki paņēmienā. Atkal tur laukums turī notiek grūstīšanās. Cīņa vārta priekšā. Kazanovs atkal ir vietā. Neizdevās prizmē iegrūst rīpu vārtos. Tagad Žilubovskis meti pa vārtiem. Atkal Elvis ar ripu. Labs spēku paņēmēs pret viņu, bet šoreiz gan Lobačovs pārkāpa noteikumus. Nebija ķermenī šis spēku paņēmēs. Un 2 minūtes noraidījums. Elvis Žilubovskis nopelna savai komandai 2 minūtes vairākumā. Ronalds Cink, trīnieks uzbrukumā būs. Ar Kerču un Filimonovu pa malām. Redzam, Koļeks Sarokins liek Rudolfam Prūsim pamest laukumu. Tomēr Aleksandrs Kerču juniors viņu vietā. Livars Lāns tagad aizsardzībā. Viņš kopā tur ar Kurdinu šeit ir. Filimonovs ar Kerču saspēlējās. Jā, redzam, ka Mogo vairākumu izspēle noteikti krietni ātrāk nekā prizmai. Krietni viltīgāk. Varbūt arī diezgan statiski, bet ripa kustās krietni ātrāk. Tagad uz vārtu priekšu līdi tur Cīngs. Neizdevās. Labi saspēlējās Mogo. Tiešām vairākums šķiet ir atstrādāts pietiekami labi treniņos. Lāna metiens pa vārtiem. Spēcīgs metiens. Filimonovs jau tur bija vārtu priekšā. Neizdevās prizmiešiem izraidīt ripu no savas zonas. Un vēl vien labi izspēle Filimonovam. Šeit bija tikai jātrāpa vārtos. Nu, beidzot tagad Kārlis Kalvītis izraida rīpārtas savas zonas. Mainīja komandas 12. Numurs. Nu, pagaidām 0-2 vēl minūte. Jāspēlē mazākumā Rīgas prizmai. Ļoti vērtīgas sekundes tikko ieguva prizmieši. Tur Sergejs Piskunovs labi nospēlēja. Tagad Žilubovskis. Viņš izcīnīja šo vairākumu. Varbūt viņam arī izdosies realizēt. Mamonovs. Saspēlējās tur ar aizsargiem. Un Lūsiņš glābi komandu neticamā veidā. Vēl aizvien tur bīstami. Edgars atgriežās vārtos. Jauļaks ar Rokins laukumā ir. Ar Livaru Lānu pamainījuši. Arī šo virknējumu ir Mogo spēlētāji. Nav vairs Agris Savils. Žilubovskis. Sorokins. Pēc viltīgs metiens Sorokina izpildījumā. Mamonovs tur vārtu priekšā bloķēja Lūsiņam. Redzamību.
Atkal tās pats uzmeties pa vārtiem, šoreiz ļoti bīstami. Edgars Lūsiņš vien pēdējā brīdī pamanīja Rīpas lidojumu un tagad ir ķērēciens uz ledus. Rīpa piespies. Var uzvalpot Rīgas Prizma. Vēlreiz atkārtojumā Sorokina uzmetienu pa vārtiem. Un šeit neticamā veidā Lūsiņš izglāba Rīgas Prizma no trešā vārta zaudējuma. Sīksnis iemetienā pret Jerefejevu. Ozars Sīksnis. Korsteņies tur mēģināja aizbēgt. Neizdevās Lukaševskis. Kuts uzmetēts uz vārtiem. Jā, šeit nostrādāja tikko ļoti. Pa labi nostrādāja Edgaram Kormim šīs paplašinātās zonas. Redzējām pie vecās sistēmas un vecajām zonām, kuras bija krietni mazākas. Edgars Kormis jau būtu pametis. Uzbrukuma zonu, viss būtu jāsaka no sākuma, šeit viņš tādu slaida loku gar pats zilo līniju noslidoja un izdarīja mētienu pa vārtiem. Pēc uzbrukumā tagad Želebovskis. Ātras hokejs pēdējās minūtēs, kuras tīņins arī mētiens pa vārtiem. Lavrenovs to bloķē. Čoliškins mēta pa vārtiem. Viesa komandas rezultīvākais spēlētājs. Viņam 1.5 šajā sezonā. Vārtu priekšā labi tur izspēlēja Durdinam. Durdinam tur neļāv divi spēlētājs Sīksnis. Un Lukaševskis neļāv izdarīt metienu. Redzējām, Jānis Lukaševskis arī savā cienījumā vecumā ir labs. Paspēja viņš visu Kasparu iespēju atkal bija Rīgas Prizmai. Un neizdevās tomēr Krišam Grundmanim ieraidīt Rīpu vārtos. Tur praktiski tukši vārti. Redzam arī viņa sejas izteiksmi pats nevar noticēt savām acīm, kad šādā situācijā viņš netrāpīja tukšajā vārtu stūrī. Vēlreiz Edgars Kurmis laba piespēle Grundmanim. Un gar pāršu vārtu stāvu Kriša metiens neizdevās. Rīpa nospurs no nojas lāstiņas un neizdevās metiens Krišam. Šādas iespējas var arī šajā spēlē otro reizi nepienākt. Tagad tas pats Grundmans ar Rīpu. Individuāli spēlē Kriš. Un tas nes augļus. Nē, tomēr nē. Pazaudē Rīpu viņa partneris. Lobačovs tagad ir cīnās vārtu priekšā. Lūsiņam nekas cits neatliek, kā piespiest Rīpu. Un ļoti šeit kolēģiāli un džentilmenis nospēlēja Ronalds Cinks. Redzēja, ka Rīpa ir piespiest. Edgars Lūsiņš kontrolē situāciju. Un Ronalds Cinks pat nemēģināja tur ar nūju bakstīt un izsist to no Edgara Lūsiņa ķērēcīmda. Jāuzteica ir varbūt arī Ronalds Cinks. Jā, daudz saka, vārdu priešā vajag spēlēt tāds. Tam arī es piekrītu, bet līdz zināmai robežai. Šajā brīdī Ronalds Cinks pieņēma tiešām tādu džentilmenisku un labu lēmumu, jo Rīpa bija pilnībā pie Edgara Lūsiņa. Cinks tur vairs neko nevarēja darīt. Vēl viens metiens atvērīs Lūsiņam. Āboliņš tagad nekliekam piespēlēt. Tas pats Āboliņš vārta priekšā neparocīgā puse. Jāuzties ir Kārlis Kalvītis. Labi nospēlē Kārlis. Baburins, Latvijas čempions, tieši Prizmas sastāvā iepriekšējā sezonā. Kurš Prizmā viņš spēlē iepriekšējā sezonā. Tagad viņš ar Rīpu atstāja partnerim metiens un Lūsiņš atkal ir vietā. Rīpa jāpiespiež, jo tur jau Baburins bija netālu. Nedrīkstēja riskēt un piespēlēt savam partnerim. Turbūt blākus labi spēlē Edgars Lūsiņš. Šķiet pēc šiem diviem ātri zaudētajiem vārtiem Edgars ir sajūtis spēles garšu un tagad jau tiešām rāda brīnums. Redzam āboliņu metiens atvairīts. Bez bītiņu tur arī viņš vēl vienu metienu atvairīja. Nikolais Jerefejevs iemetienās zaudē tur novā spēlētāji. Tā kā uzbrukums būs jāsāk no jauna Jānis Zaka. Iesāk to. Lūsiņš spēlēja nūju, parāda to, ka viņš arī māk to darīt. Zaka tur izcīna Rīpu. No diviem Prizmas spēlētājiem labi ierauguši partneri. Jerefejevs met pa vārtiem.
Maslovskis tur jau ar Zaku saspēlējās, atkal Maslovskis. Jāmet pa vārtiem, to arī viņš dar, bet neizdodās. Metiens īsti Andrijam Maslovskim. Sanāca vājš un tieši tur, kur stāv Edgars Lūsiņš. Ja Edgaram daudz darba šobrīd, gribēja teikt, ka pirmajā periodā metiena pa vairāku vārtiem noteikti bija Rīgas prizmē, bet tas jau bija vairāk tieši uz noraidījumu rēķina, jo vairāk noraidījās tieši Mogo spēlētāji. Tagad krietni vairāk darba ir Edgaram Lūsiņam. Otrās trešdaļas sākumā 9 minūtes tūdēļ būs nospēlētas. Rudolfs Prūsis izdar metiem pa vārtiem, tas bloķēts un lido vārtiem pāri. Cings, atkal Prūsis. Labi, viņš tur ieraugs ar Okinu. Oļega metiens arī tiek bloķēts. Cink vienkārši tāds uzmetiens pa vārtiem, bet redzējām jau, tur jau no aizvārts. Arī Rudolfs Prūsis jau bija izlidojis, viņš varēja patraucēt Lūciņam. Sekundi vēlāk būtu šis metiens un tad jau Rudolfs. Šis spēlētājs ar ļoti interesanto frizūru. Šiet garākajiem matiem ap divu komandas sastāvā. Būtu jau būs vārts priekšā, viņam būtu iespēja jau mainīt rīpu slidojumu virzienu. Cerēts kā trikšu, tad jau Edgaram būtu ļoti grūti vērt šo rīpu. Gurzins tagad aiz vārtiem. Uzņem ātrumu, nedaudz pazaudē. Kļūdās Sergejs triplā. Želobovska metiens. Šādu metienu Edgaram Lūsiņam mērķis maiz ir. Šādas var nepārtraukti. Pārliek rīpu zonā, beidzot pēc ilgāku pārtraukumu arī Renāts Kazanovs tiek traucēts. Tā arī tāds viegls metiens un rīpa zaudēta. Atkal jau ļoti labi pārēju uzlikumā ir tieši Koka klubam Mogo. Viņi tādām divām, trijām piespēlējām šķērsām laukumam. Ātri pārvar šo videojo zonu, nonāk jau uzlikuma zonā un tur Aležev ir pēc ātruma pārsvars Mogo spēlētājiem attiecībā pret prizmas aizsargiem. Labi taktika izvēlējušies ir Mogo spēlētāji un šeit labs metiens padodas. Līvaram Lānam, Edgaram Lūsiņam, trāpa ripa pa ķīveri, spēle jāpārtrauc ir. Jārunājot pa ripas trāpījumiem pa seju šķiet pirmajā periodā arī vienam no līniju tiesišiem Armandam Bedrītim. Ripa trāpīja pa seju, asiņoja, viņš jau šobrīd atrodas slimnīcā. Viņam tiek uzlikts šuvs un viņa vietā tagad uz līnijas ir Andrejs Jelkovļevs, rezerves tiesnesis. Šitādi neveiksmīgi spēle Armandam Bedrītim, jānovēl viņam veselību, lai ātrāk atveseļojās un lai ātrāk viņš tiek no slimnīcas mājās un lai ātrāk pienāk nākamā spēle, ko viņš varētu jau tiesāt. Āsi spēlē tur prizmieši un Mogo spēlētāji atkal prizmieši tur kuļus ledus. Bija Maļinovskis Rihards. Zinu, ka viņš arī paskatās vetkē no pārsas un viņa deguns. Vēlreiz atkārtojumā šie epizodi, tur Kokļins tiek nogrūsts, bet Maļinovskis nāk cīnīties un šanso bojas. Ar rokām galvas rajonā izdara šādu, nevarētu pateikt, spēku paņēmienu, rūpjību un viņš tiek arī noraidīts. Uz divām minūtēm tā vismaz vajadzētu būt. Jā, tā arī ir Šancovojs noraidīts uz divām minūtēm, noteikti pautbrukumu galvas un kakla rajonā šeit. Rūpju nospēlē Dmitrijs. Vēl viens vairākums būs Rīgas prizmai. Tiesiņš tur vēl apspriedīsies, kādi būs soda mēri. Varbūt pat vairāk nekā divas minūtes būs pelnījis Dmitrijs Šancovojs. Es tam varēs atkārtojumā, kad Kokļins tiek nogāst, tas, kas Šancovojs nogāž. Un tad šeit jau pēc ripas teic cīnīties Maļinovskis, un viņš vienkārši iebrauc tajā Rihardam Maļinovskim. Ko dzirdējām visi tiesnešu lēmumus? 2-2 minūšu noraidījumi. Trietā paliek Mogo, vēl jau interesantāk. Tagad Oļegs Sorokins izraida rīpu ārpus savas aizsardzības zonas. Edgars Lūsiņš tos savāc. Jānim Lukaševskim, pieredzējušākajam vīram laukumā būs. Jāsaka, savas komandas uzbrukums viņiem laika vairs nav daudz. 9 minūtes palikuši, ko spēlēt otrajā trešdaļā. Viņi ir iedzinējos 0-2. Un arī šīs uzbrukums pagaidām nesokās. Tā nākās Lukaševskis gan saglabā rīpu uzbrukuma zonā. Balakuns, Lukaševskis šķēlēs pa vārtiem. Neizdodās pārspēt Kazanovu.
Un Ripa atkal jau ir pie Edgara Lūsiņš, šķiet neatgas, tomēr nepamatīs savu svārts, lai savāktu to tur Jānis Lukašēvskis, uzņems atkal iniciatīvu. Redzam, ka viņš iesāka uzbrukumus. Tad es šķiet Jānis gribēja doties mainīties, bet pārdomāja pēdējā brīdī. Nesokās, Prizmai vairākums pagaidām 5 pret 3, jo minūtes spēlē Prizmieši nav pat īsti nostājušies uzbrukuma zonā. Tagad Grūnmanis uzņemās iniciatīvu. Atkal Grūnmanis. Tagad jānostājās zonā Prizmiešiem Maļinovskis, kas tā pa piespēle. Rihardu Maļinovski izpildījumā tiešām ļoti pavirša. Piespēle nepaskatījās viņš, ka Kriss Grūnmanis bija apstājies. Vajadzēja vienkārši piespēlēt un būtu nostājušies zonā un tad jau varētu uzsākt tādu uzbrukumu kombināciju, tomēr 5 pret 3 un neviens bīstams moments nav bijis, pat neviens metiens pa vārtiem, tagad beidzot pirmais metiens pa vārtiem, bet Kazanovam arī šīs metiens problēmas nesagādāja. Smaļinovski metiens, Kriss Grūnmanis dodās nomainīties, redzam vēlreiz atkārtojumā, Grūnmanis uzņemās iniciatīvu, laba piespēle un šeit Maļinovski izpildījumā metiens. Jāsaka atklāt Renāram Kazanovam, galīgi problēmas šāds metiens nesagādāja. Pilnīgi un galīgi. Lukašēvs sekola Balakunu aizsardzībā. Balakuns tagad nav īstam piespēlēt ļoti statiski spēlē vairākumā Rīgas Prizmu. To jau redzējām arī spēlējot, ka viņi spēlē 5 pret 4 un tagad labi piespēle Balakunam. Bet atkal metiens nav pietiekami precīzi spēcīgs. Apmēram precīzi, bet nelido Rīpa vārtos nepakam. Balakunam, Vladislavam Balakunam, 8. Numuram. Mūsu ekranos arī Agris Saviels. Jā, beidzot, tādu labu kombināciju izdevās Rīgas Prizmai, bet atkal tā bija diezgan statiski. 6 sekundes palikuši vēl tikai vairākumā Rīgas Prizmai. Un tagad jau jābūt uzmanīgiem. Jā, Moglavs spēlē pilnās sastāvā. Gan Kirčs, gan Rīšķansovojs. Dodās laukumā, viss vairākums beidzies, 2 minūtes, 5 pret 3, un teikšu tā, pusotras metiens pa vārtiem. Tiešām ar šādu vairākumu Prizmu nedrīkst lepoties. Bija jāspēlē krietni ātrāk, krietni agresīvāk. Nu, kas tagad notiksies? Kirčs juniors mēģina apest 1 pret 1 āsprātīgi, bet Balakuns bija ācīgāks. Nu, tagad atkal Kurmis viņu nogāž. Tur pie vārtiem, sankcijas šķiet nekādas nebūs, tiešiņš roka arī nopacelt. Skatīsimies, ko tiesnes strādīs, kur būs iemetiens. Šķiet iemetiens būs pie Kazanovu vārtiem. Redzam atkal Edgars Kurmis uzņēmās iniciatīvu, gāja uz vārtiem. Tad viņi iegrūž vienkārši vārtos, viss ir pareizi. Iemetienam vajag būt pie Kazanovu vārtiem, tā arī būs. Peterson trīnieks laukumā. Vēl uzbrukumā tur būs Kārlis Brāns un Edvīns Kolšīns. Ne, Jānis Ozoliņš, tas ir atvienē, tas ir Jānis Ozoliņš. Atkal nedaudz pamainīt uzbrukumu trīnieki. Daudz varējās sastāv Ēriks Miļuns, jo tomēr, protams, nu, viņam jau nav īsti izvēles. Jāmēģina ir kaut ko mainīt, tomēr 0 pret 2. Jāmēģina pamodināt spēlētāji. Un to var izdarīt arī šādi. Mēģinot pamainīt virknējumus, pamainīt spēlētājus. Ar vietām varbūt kaut kas izdodās. Kārt dzirkstelīt uzķert spēlētājiem. Un tagad atkal Nelijas Kovs jau Prizmiešu zonā. Žela Bolskis tagad ar Rīpu, atkal Elvis. Šoreiz neizdodās šīs 2-3 piespēles Kaspar spēku paņēmienu. Bet atkal 2 minūtes būs. Un no pirmā uzmetiena šitka varbūt tīri, bet atkal Elvis Želebovskis ir tas, kuram jācieši pēc šī spēka paņēmiena. Edvīns Kolčins. Noradīts 2 minūtēm, redzam. Pa pretinieku grūšanu atmalē noteikti. Būs traktējums. Pa pretinieku turēšanu nuvišās tiesnes traktējums. Redzam. Aleksandrs Borisovs mūsu ekrēnos, viņam šodien darbā arī bijis gana sadotas daudz soda minūtes, kuras pieņems tagad uzvaru iemetienā. Atgādināsim, ka Prizmai tagad jāspēlē 2 minūtes mazākumā. Nu, kur vien neizdodās tur
savākt ripu un aizbēgt viens pret viņu, ja viņam tas būtu izdevies. Viņš ieslēgt savas ātrās kājas, tur jau Renāram Kazanovam būtu ļoti liels problēmas. Edgars Kurbis ir viens no ātrākajiem spēlētājiem ap divu komandu sastāvā. Es pat varētu teikt, ka pats ātrākais. Cīņas tagad aiz vārtiem. Jā, vairākums Mogo komandai krietni vairāk atstrādās nekā Prizmai. Redzam, ka ripu kustās krietni ātrāk. Nostājās spēlētāji krietni ātrāk un ļoti labi kontrolē ripu savielas tagad ar to. Svar Volkins. Atkal uzmanības pēc vārtiem. Lukaševskis bloķē šo metienu. Edgars Kurbis atkar. Atkal ar to. Iegūst daudz vērtīgas sekundes, jo Edgars labi tur pacīnās. Jo 10 sekundes vismaz ir iegūts vēl aizvien Edgars tur kontrolē ripu. Skatītāji pieprasa 2 minūtes. Tiesneša roka nav pacelta. Un tagad gan beidzot ir pacelta. Tur pa pretinieku šie turēšana būs 2 minūtes. Oļegam Sorokinam. Un šeit ir mums Edgars Kurbis tiek nogāsts. Tad Oļegs Sorokins šeit cīnās par ripu. Aizseksēja Oļegs Sorokins par turēšanu nūju. Nu ko, 58 sekundes redzēsim. 4-4 hokeji, tas noteikti būs daudz ātrāks. Un pēc tam jau veselu minūtu varēs spēlēt prizmiešu atkal vairākumā. Lai gan pagaidām ņemot statistiku vairākumā, prizmiešiem noteikti smaids nerādās. Un šeit atkal rupji spēlē šoreiz Kokļins. Viņš atkal uzbrūk Želubovskim. Atkal Elvis dabūt ciest Kokļins noraidīts uz vismaz 2 minūtēm. Skatāmies vēlreiz atkārtojumā. Tad spēku paņēmies, nevarētu pateikt spēku paņēmies. Atklāta rupjība tur ar rokām uz priekšu. Devās Mihails Kokļins, 2 minūtes atkal, vēl 5 minūtes jāspēlē šajā trešdaļā. Kā jau teicu, vismaz 2 minūtes Mihailam Kokļinam būs 2+10. 10 minūtes par to, ka uzbrukums galvas un kaklu rajonā. Tiešām rupas pārkāpums, kāpēc Mihails tā nenoturējās, neizturējas priedzis. To tikai noteikti atbildēt. Var viņš pats. Gurdins tagad. 4-3 spēlē Mogo vairākumā. Atkal Želubovskis meties pa vārtiem. Un Lūsiņš atkal izglāba prizmu. Un neskaitās vārti. Neskaitās vārti. Vārti gulums netiks skaitīt. Tur Želubovskis iegrūst vārtos ir. Krišbjūnmanis to izdarīja. Bet viņš to izdarīja, teiksim tā, attaisnot. Jo tur bija cīņa vārti priekšā. Krišam šķīta, ka ripi ir pie Edgara Lūsiņa. Un savus vārtus saks jāaizsargā. Redzam vēlreiz, Želubovskis tur iet uz vārtiem, jā, un šeit Grunmans ļoti solīdi nospēlēja. Viskārtībā tur nebija rupjība. Mogo spēlētāji tur vēl aizvien protestē, Ķološkins tas ir. Ka iemetienam vajadzētu būt vismaz pie Edgara Lūsiņa vārtiem, bet nē, tiesneši saka, ka Elvis Želubovskis pats bija vainīgs, ka nonāca vārtu laukumā. Viņš bija iniciators tam un iemetiens neitrālajā zonā. Atkal Želubovskis ar ripu. Izvietojās tagad Mogo spēlētāji. Mēties pa vārtiem. Lūsiņš atkal ir uzdevuma augstumos 4 plecu. Spēja atsišķo rīpu. Vidoja vīrs kreisā pleca. Andrē Lavrenov mestā rīpa. Ja dzīvīgāka spēle palikas pēc šiem noraidījumiem. Kā minēja vienu brīdi, ka pirmās trešdaļas laikā 3 spēlētāji no Mogo komandas bija noraidītos soliņi. Šobrīd 3 bija prizmas sastāvā. Un tagad tikai gar pašu vārtu stabu ripu tur noripoja. Lūsiņš nekontrolēja tās virzienu. Šīt viņam, kad ripa atrodās pie viņa. Bet nē, tur bija ļoti tuvu vārtu gulmām atkal Mogo. Tagad 4-4 atkal formātā aizveda ap divas komandas. Vēl vismaz 40 sekundes ap divas komandas tā spēlēs. Mogo pagaidām pārsvars un mēģina uzbrukt. Želubovskis uzņem ātram pa labo malu. Nē, Kalvīts viņam neļauj to darīt. Izsit ripu. Tiešām augstāko klasi parāda Kārlis Kalvītis aizsardzībā. Viss ir kārtībā. Labi spēlē šodien Kārlis, izjauc savērāts uzbrukums. Labi nolasīs
piespēles. Atņēmis rīpes ir varbūt, bet tas manāmākais spēlētājs uzbrukumā, bet aizsardzībā viņš šo darbu šodien veic godam. Tagad Andris Siksnis ar rīpi nedaudz pazaudē to jāuzņem ātrums Andrim. Viņš ierauga Edgaru Kurdu, kas par piespēli nedaudz pietrūk Edgaram, lai aizbēgt vienatnē 1-1 pret Renāru Kozānovu. Un tagad 15 minūšu vairākums būs Mogovas spēlētājiem, bet rīpa tur bija pie Edgara Kurmja. Un virsū atkal Kozānovam. Neizdurās Edgaram Kurmim pagaidām šie metieni. Ir spēcīgi, lido vārtos, taču ālaži pretī kā siena, kā mūrs ir Renārs Kozānovs. Redzam atkal pietiekami laba iespēja. Edgars Kurmis arī īsti nedomādams. Uzreiz met neko negaida, jo tur arī bija pretspēlētājs vēl ļoti plakus. Viss bija pareizi, bet Edgaram šobrīd vārtos tās ripas neizdodās iemest. Šo zonu viņš šajā čempionātā divus vārtus un 6 rezultatīvas piespēles ir izdarījis. Viņš ir rezultatīvākais savā komandā, prizmas sastāvā. Viņa mainas partnerim Andrim Siksnim 4 vārti un 2 piespēles. Edgars Kurms tieši šobrīd iemetienās zaudē Edgars. Tur lika nomainīties Andrim Siksnim pirms tam. Galvenais tiesnesis Aleksandrs Borisovs. Atkal aktīvi tur Kurms spēlē pret Šancovoju. No Slovskas aiz vārtiem. Labi, tur Jānis Zāk atbrīvojas. Neizdodās trāpīt vārtos. Tur Līvaram Lānam vieliski izspēlēta kombinācija. Jausties noteikti Jānis Zāk labi atbrīvojas tur netālu no vārtiem. Un pēc tam jau izdarīja labi piespēli Līvaram Lānam. Lukaševskis tagad mēģināja iesākt uzbrukumu. Kvarstīņins iespildojās, izspraucās starp diviem spēlētājiem. Viņu tur nogāž. Tiesnieši roka ir pacelta. Jā, vairākam nopelnīja Vitalijs Kvarstīņins. Rīpa paliek prizmiešiem. Edgars Lūziņš ir pametis savus vārtus. Lukaševskis nespēja tomēr saglabāt rīpu prizmiešiem. No 2 minūtes un 14 sekundes jāspēlē vēl otrajā trešdaļā. 0 pret 2 vēl aizvien. Hokejklubs Mogo vadībā pret Rīgas prizmu. Šeit iniciatīvu uzņēmās Vitalijs Kvarstīņins. Ieslēdz kājas, iespildojās. Un Oļegam Sorokinam. Nekas cits neatlika, kā vienkārši aizķeksēt pieturēt Vitaliju Kvarstīņinu. Citādāk jau būtu lielas ziepes Renāram Kozānovam. Lobočovs uz arī metienā Rīgas prizmai. Ko izdomās šobrīd prizmieši? Tagad redzam, ka daudz aktīvāk prizmieši kustiem Rīpa Grunmanis. Mēties pa vārtiem! Vārtu priekšā tā atlas nedaudz pāri tur. Pleškačovs varēja būt vārtus. Pēdīs Pleškačovs. Viņam pagaidām tikai viens noraidījums šajā spēlē. Vēl viens spēcīgs metiens Slobučāva izpildījumā jau. Labi, kur Viktors nocīnās. Neļāva Rīpai pamest zonu. Un šeit varētu būt otrs noraidījums. Tiesnesis gan rāda, ka noraidījuma nav Borisovs. Galvenais soģis šīs spēles ļoti tā pārliecinoši parādīja, ka noraidījums šajā epizodē nebūs. Tā esot vienkārši divu cīņa. Šancovais labi nospēlē, Lobačovs tur mēģinās saglabāt rīpa zonā. Nē. Ļoti augstasinīgi nospēlē Mogo, ļoti prātīgi. Atkal tāpat spēlē Mogo un izdodās pret Ronaldam Cinkam metiens pa Edgaru Lūsinu vārtiem. Edgars Kurmis tagad pa savu kreiso malu uzņēmis ātrumu un aizvedās viņam apspēlēt Pragu Savielu. 45 sekundes jāspēlē vairākumā un nedaudz mazāku minūti vēl šajā trešdaļā. Balakuns tagad iesāks uzbrukumu. Andris Siksnis uzņēmis ātrumu. Atspēlē divus spēlētājus. Jānostājās zonā. Vēl laiks ir pietiekami. Redzam vēl 26 sekundes, bet nē, atkal nekas neizdarās. Želubovskis un Lūsiņu pārspēt Želubovskim neizdodās. Mazākuma uzbūt kaut kādums Mogo. Tur Agris Savils izdarīja metienu pa vārtiem. Kaut kas nav šodien ar Rīgas prizmas vairākumu. Vēl tikai 5 sekundes viņiem vairākumā. Skaidrs, ka viņi to neizmantos. Jausties noteikti aktīvā hokeja kluba Mogo spēle. Edgars Kurmis tagad mēģina atkal visu darīt pašu rokām, nekas atkal kārto reizi neizdodās. Patīk Edgars Kurmis spēle, taču viņam īsti neviens spēlētājs nepiepalīdz. Nu vēl viena sekunda atlikuši
ko spēlēt šķiet. Uz tablo rāda 1 sekundi. Spēlētāji gan steidžā pamest laukumu, Edgars Lūsiņš ir pametis to. Un šķiet vienā sekundē jau īstenībā paspēt nevar izdarīt, Edgars Lūsiņš jau pametis vārtus ir. Tiesnesis vēl palūdz izdarīt iemetienu, jo 1 sekundi vēl atlikusi šajā spēlē Elvim Žilipovskim. Ir pēdējā iespēja gūt vārtus. Redzam, bet Edgars Lūsiņš bija uz davuma augstumos. Tiešām labi spēlē šodien Edgars. Un ar to otrā trešdaļa noslēgusies bez vārta guvuma. Cik uguņojoši iesākās pirmā trešdaļa. Tik neuguņojoši, tā varētu teikt. Turpinājās otrā. Labas iespējas vēl divām komandām. Bet vēl aizvien 0-2. Skatoties no Rīgas prizmas skatu punkta. Vadībā ir hokeja klubs Mogo. 0-0 pēc. Otrais periods aizvadīs, komandas noteikti tagad dosies uz ģērtuviem, noteikti kaut kas spēlējis sevišķi vairāk, un izspēlē ir jāmaina tieši Rīgas prizmē, nav kustība, ripas kustība vispār Rīgas prizmē, un tāpēc arī viņiem ir uz tablo apaļa nule, Renārs Kazanovs vēl aizvien nav pārspēts. Mēs tiekamies pēc pārtraukuma.
go. Another final for Sheeny. Big 360, oh, nice. Twisted it out. Nice. Oh, yes. Cliffhanger. That's taking the World Tour Championship title. Big old flatliner, Pat Katnack. KOD backflip. You're perfect. Oh, wow, Sheehan, you crazy man, you. Dāmas un kungi, meitenes un zēni, ir pirmdienas rīts un Geto Family ir ieradušies Grīziņkalnā uz mazo sapulcīti, kur ir saistīta ar rītdienas Sprite Slam Dunk konkursu. Izrunājām tehniskās lietas, scenāriju un vēl dažas detaļas. Un šovakar mums būs ģenerāla mēģinājums un tad jau mēs spridzināsim. Līdzbeks uzvarēja. No Dunk Elites, kur aču 3 pirmās vietas tagad. No visi viņi brauc. Katrs gads aizvien sarežģītāks, aizvien interesantāk ir iedziļināties detaļās. Un, es ceru un ticu, ka mēs šajā gadā norausim pirmkārt jumtu pašu sev, jo gatavošanās process ir diezgan teiksim, tā nopietnis. Un, protams, ka pats galvenais, kad ir savākt nu, spēcīgākie slamdāk meistari šobrīd Eiropā, un gribētos teikt, ka arī pasaulē. Līdpeks ir klāt čempions ar zelta bumbu. Tagad no pasaules kausa atgriezies. Hey everybody, it's Lipe here. I just arrived from Chicago. Here I am in Riga finally after a long trip. And I'm holding my trophy because I won a dunk contest at the Chicago League. In Chicago, obviously. And I hope I'm gonna bring the next trophy to my house. This one from Riga. Huh? This time? Okay, I'll do my best. Всем привет! Это Смух. Второй год подряд. Я очень рад, что я здесь. Круто. Наконец-то здесь еще Липик. Hey! Yo, I got one interesting thing to tell you guys. That, you know, why do not they let him and they do not believe him that he's a basketball player? Because he wears a sandals, man. That's why. It's summer. It doesn't matter, man. It doesn't matter. If you're a basketball player, you don't wear such stuff. I got top 10 tourist destination in Latvia, but they forgot about the most important thing for this weekend. Hey, you are crazy. Hey, what do you do? You're rubber? Well, I put some money in the bag. Kāpēc es smāju? Tāpēc, ka visi dunkeri ir ieradušies, mēs esam sagaidījuši. Šobrīd, pēc 10 minūtēm, mēs brauksim pakaļ Royam Jonesam junioram. Mēs intervēsim viņu, mēģināsim viņu dabūt rītdienu uz pasākumu, ja viņam sestdien jācīnās ir Kīpsalā. Nu, paskatīsimies, kā iznāks, vai viņš ieradīsies vai nē, bet pagaidām viss super ir. Darlingtons ir, Mayberrys ir vakar, visi no Dunk Elites atlidoja, viss super. Reku, mūsu pēdējais dunkers arī aiziet uz viesnīcu. Mums melnais zirdziņš, neviens nezin, kā tur būs. Mēs gatavojamies, rītdien soli tikpat labu laiku kā šodien. Tā kā super, mani jauna frizūra no pagājušā gada. Slash teica, ka tā ir fashion frizūra. Ja es eju tagad saldē. Es neesmu saldē, es esmu seksīgais. Pareizi, meitenes? Nu, re. Uuuu!
Mayberry, aka What's Gravity, shortest dunker in the world, 5'5". Come check me out at the Sprite Slam Dunk Contest at 7 tomorrow. Mom! Mom! This dude is crazy. Everybody can win over here, so better watch out. Slash is coming. Hey, what's up, everybody? It's your boy Lipek, the champion of K54 Dunk Contest, GRC at Germany, and previously the Nike Dunk Contest in Chicago. So I came here to Greens and Collins to compete in the Dunk Contest, which you're about to guys see tomorrow. And I'll perform some great dunks among with all the great dunkers out here. So we're gonna put an amazing show. So see you tomorrow. Hey, what's up? It's your boy Justin Just Clyde Donson from Toronto, Canada, back in Riga. And once again, we got some big names out here: Emil, Lipek, Smooth, Porter, Dagas, our hometown favorite. I'm just here to return and try to defend my title. Let's see who wins this year, baby. Ghetto Games, Sprite. All day. Lūkais Muguris varam redzēt šī brīža pasaules labākos dunkers. Ja pagājuši gadu tu neatnāci šeit un neredzēji to dzīvi, ja, tad rītdien tev ir lieliski iespēja atnākt un redzēt, kā dunko pasaules labākie veči. Nenokavē, 7:00 tepat Grīziņa kalnā. Bieži vien dzīvē lielas lietas sākas no nekā. Nav māksla visu mūžu meklēt īsto vietu brīnumiem. Vērtība ir pašiem izveidot savu sapņu pili, kurā grib būt visi. Spēlēs basketbolu 2 nedēļas. Un negribēju, tiešām ļoti negribēju piedalīties, bet nu, puiši mani pieteica un tajā atteikt, šitam jau nevaru. Super slamdā konkurs bija. Es domāju, viennozīmīgi varētu atzīst šito par visu laiku labāko dunk konkursu, kāds noticis Latvijā. When I said, where are you going? And I said, to Latvia, to Riga, and the place? It's a Garnisparten, I don't know, Kirchen, something like that. I didn't know that Grisinkans. Now I know, Grisinkans. Nu ko, esam atpakaļ Latvijas hokeja virslīgā. Edgars Lūsiņš, viņam darbu bijis gan pirmajā, gan otrajā trešdaļā. Elvis Želebovskis, mēs labākiem spēlētājiem. Arī hokeja kluba Mogo sastāvā pret viņu arī. 3 noteikumu pārkāpumu, pēdējā 2, pat varētu teikt, ļoti rūpīgi krūtens mugurā un arī, tiksim tā, iebraukšanas sejā. Tur Mihails Kokļins nenoturējās, neizturēja spriedzi, nostrādāja nervu un ļoti
tad nesmuku pārkāpt noteikumus par Elvisu Želobovski un saņemt 2+10. Tagad viņš arī uz noreidzo soliņu vēl aizvien, viņam vēl kādas 6 minūtes ir. Turpat arī jāpaliek, nevar viņš palīdzēt savai komandai. Vēl aizvien rezultāts 0-2, skatoties no Rīgas prizma pozīcijām, skatītāji arī sanākuši halē un diezgan prieks ieraudzīt, ka skatītāji, es tā ātrumā paskaitīju, nu, kādi 250 varētu būt sanākuši Volvo hokeja halē, un es pieļauju, ka viņi noteikti nenožēlo to, ka šeit ir atnākuši, jo hokejs ir pietiekami interesants, un trešā trešdaļa mums sola vairākas intrigas. Pirmkārt, vai rinās, ka Zanovs paliks uz nulis šajā spēlē, pagaidām viņš savu darbu veic ļoti labi. Un šo spēles sākumā ties, ka gadāram Kazanovam šajā sezonā tikai viena spēle, un tajā pašā zaudējumā hokeja klubam Zemgale viņš ielaida 5 rīpas. Nu, galīgi ne tāds Rinās Kazanovs, kādu mēs esam pieraduši Latvijas čempionātos redzēt, jo Aleš viņš ir bijis uzdevuma augstumās. Uz šajā spēlē viņš pierāda atkal to, ka kāpēc tieši viņš ir sācis šo spēli, nevis Kendrijs Sanču, un tagad labs uzbrukums. Prizmai ļoti labi tur nospēlē atkal Kazanovs pret Jānu Ozoliņu. Jānis Ozoliņš tur pārtvēra ripu un lielisku uzbruku vārtiem, Kazanovs atkal tvēra ripu. Redzam, ka Jānis Ozoliņš spēlē kopā ar Edgaru Kurmu un Andris Sīksni. Atkal nedaudz pamainīja tur uzbrucēju virknējumi. Jāmēn kaut kas ar Ērikam Miļunam, Prizmas galvenajam trenerim Filimonovs tagad. Nu, šāds metiens. Tāds vieglas treniņa metiens Edgaram Lūsiņam, Filimonovam neizdevās pārspēt Edgaru. Ja Ērikam Miļunam ir kaut kas jādomā, jāmaina virknējumi, jo spēle nu neiet tā kā gribētos. Viņš arī tagad uz soliņu ļoti tāds aktīvs ir, aktīvi uzbļauts saviem spēlētājiem, ka viņi nedara to, ko viņš prasa no viņiem. Pozīcijas neizvēlas pareizi, nav pareizajās vietās, kā ir strādās treniņos. Tāpēc arī vēl aizvien uz tablo ir 0-2, un 0 tieši ir Prizmas komandas pusē Prizmas ailītē. No Mogo šobrīd nedaudz lēnāk sākuši spēlēt Agris Savils uz saviem vārtiem. Tas pieredzējušais tiešais Latvijas izlases spēlētājs. Atcerēsimies, ka Colorado Avalanche Agri draftēja augstajā otrajā kārtā. Diemžēl Agrim gan neizdevās visas savu ceļu līdz Nacionālajai hokeja līgai. Daudz spēlēja AHL, pēc tam atgriezās Eiropā, uzspēlēja vairākos Eiropas klubos, kā jau minēja, kad sakzinā Agris vēl bija uz pārbaudes laiku Polijā, bet tur neiekļūs sastāvāt. Agris atbraucīt, kā bija plānots, ka viņš spēlēs, ka viņš kā viņu parakstīs līgumu, bet tad pēc viņa parādījās citi legionāri. Un Agrim nācās pamest šo klubu un atgriezties hokeja klubā Mogo. Un tagad Rudolfs Krūss virszonā tur mēģināja apspēlēt 1-1, izdevās. Bet tur jau nāca tā kā partneris prizmiešiem. Un atkal rīt ir atgūt ļoti cieši tagad virszonā spēlē Mogo spēlētāji. Ar vienu tādu ļoti izvirzītu uzbrucēju, kas traucē iesākt uzbrukumus. Brants tagad. Viltīgi nospēlē Kārlis Brants. Maļinovskis gan īsti nesaprata Branta nodomus un tāpēc neuztvēra rīpu, bet ļoti viltīgi. Neordināti nospēlē Kārlis Brants, kas arī nostrādāja, viņš apspēlē savu pretspēlētāju. Maslovskis tagad ir laukuma stūrī, meties pa vārtiem. Lūsiņš atsit rīpu, bet nenofiksē to. Vēl aizvien Mogo spēlētāja, Šanca Voistur, pierēd rīpu zonā. Čoluškins jāmet pa vārtiem, jā, to arī Čoluškins dara, nē. Nomanīja Sergejs spēlētājs, tagad varbūt metīs, nē, arī tagad nemet plūži kā vairākumā nostājušies. Kokai klubu Mogo spēlētāji, tagad spēcīgs metiens, tas ir bloķēts. Grunmans, Krišs bija tas, kas smetās rīpas ceļā. Jā, Krišs Grunmans arī viens no tiem, kurš saņem 10 minūšu disciplināro sodu. Spēles sākumā atsēdēja savu laiku, tagad ir laukumā un ir viens no redzamākajiem aizsargiem Rīgas Prizmas sastāvā. Tieši viņa aktivitāte vairākās spēlēs gan šo sezonu, gan sezonas izskaņā ļāva Rīgas Prizmiešiem izcīnīt daudz uzvaras un beigās arī triumfēt visā Latvijas čempionātā. Andris Siksnis iemetienā, viņam pretī Sergejs Durdins. Uzvar Durdins iemetienā. Atkal cīņa tur pie laukumu apmalas.
Patīkam, ka trešajā periodā nav bijuši tādas rupķības, kāds bija otrajā periodā. Un tagad jābūt 2 minūtes no raidījumam. Tiesnešs vilpa skan. Tur savainojums šeit neliela guvis ir Edgars Kūrmis. Nē, no raidījuma nebūs. Tiesnešs gāda, ka nebūs. Pirms Gunmans gan vēl tur parunājās ar tiesnešs. Lai es vien tagad runājās. Atzinu vēlreiz atkārtojumā. Edgars bija ar rīpu un Oļegs Sorokins bija tas, kas izdarīja šo spēku paņēmienu. Un ne īsti ķermiņī šis bija. Mēs noteikam pārkāpam robežas varētu teikt. Tagad ir neliela apsprieda starp tiesnešiem un prizmas spēlētājiem. Tiesnešs izstāstīs savu redzējumu šajā epizodē. Kāpēc viņa pret nav noraidījums vai ir. Oļegs Sorokins arī tur runā līniju tiesnešiem. Nu, bet Sorokins paliek laukumā. Viss ir kārtībā. 5-5 turpināsim spēlēt. Labačovs iemetienā prizmē Durdiņas. Mogo. Jā, kā sāk jau pieminēt asumas, tā uz ka prieks, ka nav asuma, tā uzreiz šāds spēka paņēmiens. Arī noraidījumi nav, un tur jau redzējām, ka prizmieši ka pamatīgi uzvilkās un sāka pacelt balsi. Viņiem vairāk būtu jādomā par Renāru Kazanovu vārtu iekarošanu šobrīd. Nu, kas tagad notiksies? Tur Labačovs. Arī pie Lukaševskis meti pa vārtiem. Labačovs jau bija vārtu priekšā. Tagad viņš piespēlē aizsargām, atkal meties pa vārtiem garām. Lukaševskis notur rīpu zonā, Sorokins ar to tagad. Jā, augstu sinīgi nospēlē un ļoti meistarīgi Sorokins ar savielu rīpa, jau ir ārpus viņu zonas. Un tur jau nedaudz un varēja arī Aleksandrs. Nē, Želebovskis tas bija. Želebovskis varēja aizskriet arī pret uzbrukumā tādā ļoti aktīvā un bīstamā epizodē. Labačova metiens, Kazanovs ir vietā. Un pats galvenais, Renārs Kazanovs ne tikai bija vietā, bet arī nofiksēja rīpu, tādējādi neļaujot šīs otrās izdevības vārtu priekšā. Prizmieši jau mēģināja tur vārtu priekšā īsīs Renāram Kazanovam rīpu, bet ne, Renārs bija uzdevuma augstumos, noķēri nofiksēja un nelaida rīpu vaļā. Tagad Pētersons iemetienā pret Cinku. Cinks uzvar iemetienā. Pirmais pie tās ir Brants. Saglabā arī prizmieši. Vaļinovskis tur. Tad ir Brants atkal aiz vārtiem. Labi cīnās tur pie apmalēm. Kārlis Brants viņam augums arī to atļauj. Ļoti tur ražants augumā šis kokeists. Vaļinovskis aktīvi presingos Šoncevoju. Bet no šī presinga īsti nekas neizdarās. Ne, izdodās gan lieliski. Ir pārmetiens fiksēts. Jāuzteicina Maļinovskis tieši viņa dēļ. Šis spiest izdarīt pārmetienu bija hokeja kluba Mogo spēlētāji. Un rīpa atkal ir pie Kazanovu vārtiem. Tas prizmēšs noteikti priecē. Redzam jau Cinka mājaņa atkal laukumā. Viņa nedrīkstē nomainīties. Edgars Kurmis iemetienā pret Ronaldu Cinku. Uzvar šoreiz Kurmis un uzreiz metiens. Prizmēšu izpildījumā, tas tiek bloķēts. Kurmis tur akciju cīnās pret Līvaru Lānu. Spēka paņēmiens. Tur Jāņo Zoliņa izpildījumā pret jau pieminēto Lānu. Lāns steidz mainīties. Bet Edgars Kurmis, bet viņš stāvēja uz vietas, nebija ātrumā. Šādās epizodēs Edgars vairs nav tik bīstams kā tajās, kad viņam iedod ripu slidojumā, ka viņš ir ātrumā, var apspēlēt vienu pat divus spēlētājus uzreiz. Neizdodās spēku paņemiens Grundmanim. Prūsis laba piespēle izspēlē līdz tukšiem vārtiem. Un kas par iespēju bija Rudolfam Prūsim. Un šeit rezultātam vajadzēja būt jau 3-0. Un atkal asums šeit. Balakuns tur asu nospēlē par tā boliņu. Uzreiz klāt ir arī Rudolfs Prūsis. Tiesneši paspēja nomierināt abas divas kārtas govis. Redzam vēlreiz atkārtojumā šo epizodi. Atkal tāds spēks paņēmies gludens uz apmali. Un šeit Prūsim lieliskā iespēja. Rudolf Prūs lieliskā iespēja. Vienkārši rīpa nošlikt no nojas lārtiņas. Un šeit ļoti uzlapot varēja Rīgas prizmas spēlētāji. Nepilns 6 minūtes nospēlētas trešajā trešaļā. Vēl aizvien viņa nav guvuši vārtus. Latvijas čempiona atgādināšu Rīgas prizmu. Pašreiz aiziet turnīru līderi ar 14 punktiem. Ir Rīgas prizma. Viņi piekāpjās hokeja klubam Mogo.
Nu jā, kā mēs redzam arī gan Balakons, gan arī Rudolfs Prūss, ap divi šie karstgalvi ir noraidīti uz divām minūtēm. Tiesnesis negribēja pieļaut šīs situācijas turpmāk. Tas saka atrasinājumu vienkārši atvēsināja ap divas karstgalvis, lai tie apsēžās uz norīdās soļu un padomā pa dzīvi. Un tagad jau atkal Aleksandrs Kerčs junior demonstrē savu meistarību. Viņam jau viena rezultīva piespēle šajā spēlē ir. Alda Aboliņa vārta gūmā. Aleksandrs Kerčs izdarīja lielisku piespēlu vārtu priekšā. Tagad atkal viņš tur bīstam pa savu labo malu uzbruka. Nu jā, spēlējot 4-4. Bīstamāk izskatās tieši Mogo spēlētāji, bet tas ir tikai trešdaļas sākums. Kā jau mēs redzējām gan pirmajā, gan otrajā trešdaļā, tieši trešdaļas beigām saka pagurt Mogo spēlētāji. Un Rīgas prizmieši pārņem iniciatīvu. Lukaševskis metiens pa vārtiem, kas zonās to atsit. Korastiņins izcīnīja tur gandrīz ripu. Labi spēlē Vitalijs, Asis spēlē, atkal spēku paņemiens par Želubovski. Ļoti tīrs spēku paņemiens, viskārtībā šādi jāspēlē hokejs. Nevis jābrauc ar rokām sejā, bet jāspēlē tīri spēku paņēmeni plecu plecā. Arī otrā laukuma galā redzam to pašu. Patīkam Asis spēle, viss ir kārtībā, tagad pārmetiens izdodās Rīgas prizmai. Jānis Pētersons tur nepaspēja, redzam vēlreiz atkārtojumā, šeit Chance of Boys. Nu, tīrs spēku paņēmiens viss kārtībā. Viņam turpēc Kolčinu. Un šeit jau Aleksandrs Kerčs demonstrē savu meistarību. Viņam nedaudz pietrūk. Cik tur trūk, lai Aleksandrs Kerčs būtu pārcēlis ripu pāri Edgaru Lūsiņu kājsardam. Un tad jau būtu arī manis pieminētais 3-0, kuru izdevību palēt garām arī Rudolfs Prūss. Viņš šobrīd norētos soliņu. Atcerēsimies, pirms divām minūtēm viņam bija lieliski iespēja. Tukšos vārtos netrāpīja Rudolfs Prūss. Tagad Lāna metiens bloķēts un šeit būs divas minūtes. Livars Lāns atkal parādīja, kāpēc viņš bija viens no labākajiem pagājušajā finālsērijā Latvijas čempionātā. Neizdevās Livaram metiens, tas tika bloķēts, bet viņš turpināja cīņu. Uzņēmās iniciatīvu, redzam, Kārlis Kalvītis šeit nedaudz aizdomājās un Livars Lāns jau bija uzņēmis ātrumu un Jānim Pētersonam, kas bija blakus Kārlim Kalvītim. Un Pētersonam neksist neatrikā nedaudz pieturēt Livaru Lānu. Lāns nokrita un divas minūtes Pētersonam ir jāsēž uz noreitas soliņa. Atkal vairākums būs Mogo un šeit vēlreiz noteikuma pārkāpums. Atkal tiesnešu roku pacelt un cik ātri situācija mainās. Nedaudz smieklīgi Edgars. Smieklīgi Edgars Kurbis ieslēdz ātrās kājas un Čoluškins viņu pieturēja pagrūti un atkal divas minūtes. Atkal spēlēsim vienādos sastāvos un viena no tām ratajām reizēm, hokejā bieži tā nenotiek, spēlēs 3-3. Nu šeit ļoti liels priekšrocības notiek Edgaram Kurmim būs. Viņš arī laukumā ar iemetienā viņš cīnīsies. Kurbis, Korastiņins, viņam būs uzbrukumā prizmēm. Grundmanis aizsardzībā, Grundmanis tieši ar ripu. Piespēle Kurmim. Jā, bieži negadās redzēt šādu hokeju 3-3. Kurmis ieslēdz ātrās kājas, izliem vārtu priekšā. Nu šeit gan viņa atbruņo. Agris Saviels tagad augstas un nospēlē Agris Saviels un Oļegs Sorokins. Tiešām parāda augstākā klasikā jāspēlē savā vārtu priekšā. Un briesmas ir novērstas. Tiešām ļoti labi nospēlē gan Saviels, gan Sorokins. Divas ātras piespēles, precīzas piespēles un viss. Jau uzbrukumā devās Aboliņš, viņa komandas spēlētājs. Nu kas tagad būs Korastiņins? Arī neizdodās apspēlēt viņam Savielu. Saviels labi nospēlē pozicionāli. Vēlreiz Korastiņins. Netašev ir Ozoliņš. Ozoliņš un Lobačovi jau paspējuši nomainīties. Šoreiz gan Agris Saviels neprecīzi nospēlē, bet cīņa no cīņas neizslēdzās. Un šādi piespēle neiet cauri. Ozoliņš tas ir, Lobačovs piespēle aizsargam. Nu nekā neizdodās, nekā neizdodās. Arī Rīgas prizmē spēlējot 3-3 un tagad jau 4-4. Izdodās pārmetiens hokeja klubam Mogo. Atgriežamies pie Renāra Kazanova sargātajiem vārtiem. Nu būtu jāiemet kādi vārti. Rīgas prizmē ar šī spēle palika pavisam jautra. Latvijas čempionātā esam pieraduši redzēt diezgan rezultīvas spēles. Jānis Lukaševskis pieredzējušākais vīrs laukumā abu komandu sastāvos.
Aldis Āboliņš tagad iemetienā pret Lobačovu. Lobačovs uzvar. Un negaidot uzreiz Lukaševska metiens. Tas nav precīzs un ļoti neveiksmīgi prizmas atlets Rīpa Prūsis jau uzņēmis ātrumu. Paveicās, ka tur... Un šeit iespējas Sorokinam bija. Ne no kā izveidojās šī epizode. Sorokins pēc šī neveiksmīga, viņam neveiksmīgā metiena steidz ātri nomainīties. Korstīņins atkal. Aktīvs šis spēlētājs. Vēl viena laba iespēja Lobačovam, tur jau bija raidīt Rīpa vārtos. Ātras kokais pēdējās minūtēs, nu, protams, ko parasti arī komentētājs sāka 4-4, 3-3 spēlējot. Hokeja temps paaugstinās, vairāk brīvu ledus, spēlētāji ātrāk kustās un spēle notiek ātrāk. To arī mēs redzam laukumā. Nu, komandas tūdaļ spēlēs abas divas pilnā sastāvā. Chance of Boys. Petersons jau tagad ar Ripu. Vīs 5-5 abas divas komandas jau spēlē. Brands tagad apspēlēt pretinieku. Negaidot metiens, ļoti labs metiens izdodās Kārlim Brantam. Viņš pagaidīja, kamēr Dmitrijs Chance of Boys aizsaks. Skatienu Renāram Kazanovam un tikai tad izdarīja tādu asu plauktus metienu. Šeit viņš atspēlēja ātrumā pretinieku un sagaidīja, kamēr Chance of Boys nostāsies priekšā Ripas lidojumam. Un tikai tad izdarīja metienu. Šeit varēs atkārt vēl Lobačovu metiens, kur Renārs Kazanovs atsita ķērē cimdu. Spēle jau tagad atsākusies. Tur jāpasteidzās ir. Prismai, jā, nav pārmetiens fiksēts. Šeit ir jaunie noteikumi, ka varēja būt arī pirmais pie Rīpas Mogo spēlētājs, tāpēc tiesneši arī nesvilpa pārmetienu. Tā arī notika, prizmieši nepaspēja pirmie savākt Rīpu, un tāpēc arī redzam, tiesnesis pilnīgi pamatot nesvilpa pārmetienu un izdevās labs uzbrukums Mogo. Jerepējos būs iemetienā Mogo spēlētājiem. Labi šodien viņš cīnās iemetienos. Un pret viņu Edgars Kurmis. Kādu laiku laukumā neesam redzējuši Andris Siksni. Viņš pirms tam divas trešdaļas spēlēja kopā ar Edgaru Kurmi vienā virknējumā. A tagad viņš ir laukumā, viss ir kārtībā. Viņš ir laukumā kopā ar Ozoliņu. Šāds uzbrucēja trio, bet nu viņiem tagad ir jāspēlē aizsardzībā. Šis trio ir lielākais biets uzbrukumā pretiniekiem. Bet viņiem tagad bija jādemonstrē savas prasmes tieši aizsardzībā. Tagad Andris Siksniš met pa vārtiem, izlaiž Rīpu Renārs Kazanovs. Paveicās Mogo spēlētājiem, ka tomēr Rīpa neielidoja vārtos. Un pirmais pietkāls nebija kāds prizmietis. Labi, metieni izdarīja Andris Siksniš, kā jau teicu. Kādu brīdi nebija redzēts viņš laukumā, noteikti atpūties bija. Un ar svaigiem spēkiem izdarīja labu metienu pa vārtiem. Tagad atkal jau laba iespēja, un kāda iespēja tur ir! 1-2, 1-2, Jānis Ozoliņš panāk 1-2. Paliek vēl jau interesantāk. 9 minūtes, 11 vēl jāspēlē. Jānis Ozoliņš ar tādu kārtīgu cīņu vārtu priekšā panāk 1-2. Redzam, pirmais metiens, tas ir neprecīzs atvairīts, otrais metiens arī, un ar trešo piegājienu Jānis Ozoliņš arī aktīvākais vārtu priekšā, bet noteikti jāuzteic ir Edgars Kurmis šādi piespēle. Lielisks nospēlē Edgars Kurmis un cīņas pars nenoliedzami izglāba šoreiz Jānu Ozoliņu. Viņš samazina rezultātu starpību līdz minimumam. 1-2. Vēl jau interesantāk, krietni interesantāka spēle tagad paliks laukumā. Jā, rezultatīvas piespēles arī Edgaram Kurmim un Andrim Siksnim. 1-2 paliek uz rezultātu tablo. Skatīsimies, kā šie vārti mainīs spēli. Noteikti, ka prizmē vēl ir jāuzbrūk. 1-2 nav nekas. Viņiem tas tāpat dod 0 punktus tabulā. Viņi apsteidz Kurbaru tikai pa 1 punktu. Atgādināšu, ka viņi ir līderi ar 14 punktiem. Kurbaram ir 13. Tikai viņiem šajā spēlē jāņem ir punkti. Turklāt vēl prizmieši šajā sezonā spēlējuši, teiksim, tādu Liesgalu komandā. Kamēr Mogo spēlētājiem pretīstājušās ir Latvijas čempionāts spēcīgākās komandas, un varbūt tāpēc arī viņiem šobrīd ir tikai 6 punkti tabulā un necilā 5. vieta. Atkal tur labi spēlē vārdu priekšā prizmieši Koklins. Redzam, ka Mikls Koklins atkal laukumā izsiet savu 10 minūšu disciplināru sodu, kur viņš nesavaldījās un
uzbruka galvas un kaklu rajonā Elvisam Želubovskim. Un par to saņem 2+10, tagad viņš atkal laukumā. Nu vēl 8 minūtes ir palikuši Rīgas prizmē, lai izglātos. Bet nē, Mogo spēlē pagaidām ļoti pārliecinot. Ķološkins tagad ar ripu. Lavrēnovs. Viss ir kārtībā. Mogo viņa kontrolē ripu. Filimonovs tagad labā slidojumā, bet atkal fiksēta zona. Nu šoreiz šeit Rudolfs Prūss tiešām ļoti neveikami nospēlēja. Viņam bija nedaudz jāpagaida zilās līnijas un tikai tad jāiet iekšā zonā. Bet viņš nedaudz pasteidzās. Filimonovs darīja visu, kā vajadzēja. Viņam bija brīvs koridors labajā pusē. Viņam vajadzēja arī to izmantot, jo ja viņš būtu gaidījis, un skatījies apkārt, kas tad tagad notiksies, tad šis koridors jau būtu novuķēts, aizsargs jau būtu pretī, un tad jau vairs zonā nevarētu tik viegli un uzbrukumam, turpinājums nebūtu nekāds. Lavrēnovs ar ripu. Tagad laukums stūrī cīnās. Aktīvi tur atkal Edgars Kurmis un Jānis Ozoliņš par diviem atbruņo Lavrēnovu. Un šeit Lavrēnovs ļoti rūpīgi atkal pārkāpj noteikumus. Nē, tas bija Filimonovs. Tas grūdens uz apmalu no muguras. Redzam vēlreiz atkārtojumā. Šeit Lavrēnovs spēlē par Kurmi, visu pareizi noteikumu robežās. Un tad Filimonovs vienkārši mugurā iegrūž Jāni Ozoliņu. Tas nenoliedzami ir 2 minūtes. Un Mogo komandai priekšā 2 grūtas minūtes. Edgars Kurmis tagad iemetienā. Uzvar Sergejs Durdiņš. Šādi arī plānoja Sergejs uzvarēt. Vienkārši uzreiz izmest rīpu no savas aizsardzības zonas. Un šeit atkal paveicās prizmai labi iespēja Kurmim. Un pa ilgu gaidīja Edgars Kurmis. Atkal lielisku iespēju palaida garām. Tiešām ļoti labi. Iespēja bija Kurmim, bet nu, vēl jau labāk. Tagad atkal apasējais noraidījums būs komandām. Jānis Ozoliņš noraidīts un arī Elvis Želubovskis. Vairāk brīva ledus būs laukumā, redzēsim. Jā, apasējais pārkāpums abiem diviem. Jā, varētu pat teikt, ka varbūt šajā situācijā ieguvēja ir kaut kādi klubi Mogo spēlētāji, ka tomēr Jānis Ozoliņš ir noraidīts, jo Jānis Ozoliņš uzbrukumā noteikti daudz lielāks spēks prizmai nekā Elvis Želubovskis aizsardzībā, bet šeit vārtu priekšā cīnīšu te pa jokam, un rīpa netiek raidīta vārtos. Labi tur nocīnījās vārtu priekšā Mogo spēlētāji, Lukas Ševskis tagad, ne tas ir Grunmanis. Grunmanis vēlreiz piespēlē Kurmim. Kurmis gaida Sīkstis atbrīvojies. Būs metiens? Nē, nebūs metiens. Tur arī nosaktas visas metiena līnijas ir. Grunmanis viltīgi piespēl Sīkstim. Kaspar kombināciju! Lieliski un šeit ripa trāpīja pa vārtsargu ķiveri Kazanovam. Tiesas ir nekas viss neatliek, kā vienkārši pārtraukt spēli. Tiešām Kaspar kombināciju. Šī tiešām bija noteikti iestrādāta kombinācija. Redzam, Grunmanis tāds piltīgi piespēle, negaidot uzreiz Andris Sīkstis uz otru malu piespēlē partnerim Balakunam. Un tālāk jau rīpa trāpa pa ķīveri vienkārši trenāram Kazanovam. Un tiesasim nekas cits neatliek kā pārtraukt spēle. Tāda ir kaut kai noteikuma. Un šeit otru reizi redzam šo situāciju pirms tam, kas bija, kur Horas Tīņins. Uzmet tādu vienkārši kā metienu pa kaisargiem, bet uzreiz rīpa atlāk šie rīpa ir vārtu priekšā cīniņš noteikums. Tur tikai brīnums izglāba kaut kādu klubu Mogo, lai rezultāts nekļūtu 2-2. Tiešām ļoti aktīvi šo vairākumu sākusi prizma. Vēl viņam vairākumā jāspēlē 45 sekundes Grunmanis ar saviem vārtiem. Jā, Kriš Grunmanis parādīja tiešām labu piespēlēt kvalitāti, tāda viltīga piespēle metiens tā bija. Un šeit tomēr fiksēta. Fiksēts pārmetiens. Kriš Grunmanis gan arī nesapratnēja, bet žests tiesnieks bija pārmetiens. Atkāds tagad arī es nesapratu šo situāciju, kā varēja izdoties pārmetiens. Nu labi, tas tiesnieks lēmums.
500 noteikti labāk. Zināms, šis viss ir. Rīzmai jāatgriežās par saviem vārtiem. 5.48. Trešajā periodā vēl pusminūte jāspēlē. Nu, tieši tā, tieši tā. Tagad arī apspriežās tiesneši. Bija nevis pārmetiens, kā rādīja tiesnesis, bet gan zona. Zona bija fiksēta. Rīzmai un iemetienam jābūt ir vidējā zonā. Viss ir pareizi. Nedaudz uz pauzes paliek gan tiesneši, gan spēlētāji, gan arī jāatzīst es. Iemetiens vidējā zonā, viss ir kārtībā. Andris Sīksnis tur cīnīsies pret Sergeju Turdinu. Uzvar Sīksnis, viegli uzvar iemetienā šoreiz Sīksnis. Labi pārvar virs zonu prizmieši. Balakums, labu piespēli tur Sīksnim. Ilgi spēlējošas trīnieks, Sīksnis un Kvaras Tieņiņs. Kā arī Kurmis, ilgi viņu laukumā, bet nu, šie ir tiešām labākie spēki prizmē. Viņiem arī jātur šī lielā slodze, tagad gan tiek izdarīta spēlētāja maiņa. Tagad gan rīpas līd pāri visām zonām, bet atkal iemetienu nav. Tiesneši uzskatīja, ka spēlētāji varēja pieskarties rīpai un viss vairākums ir beidzies. Edgaram Lūsiņam atkal darbs vārtos 5:05. Edgars Lūsiņš tver šo rīpu, gribēja piespēlēt partneriem, bet Mogo bija aktīvāk un neļāv Edgaram izspēlēt šo rīpu partneriem un iemetiens būs prizmas aizsardzības zonā. Āboliņa mājaņa laukumā ar Bapūrinu un Kerču pa malām un labs metiens izdodās tur Savielam negaidot uzvarot uzreiz iemetienu. Agris Savielas izdarīja tādu viltīgu metienu apakšējā vārta stūrī precīzi metienu pa zemi lidojošu metienu. Labi, ka Edgars Lūsiņš noreģēja un nolika kājsargu uz ledus. Pretējā gadījumā tur jau noteikti rīpa ielidot pašā vārta stūrī. Neredzam vienādos sastāvos Mogo spēlēt tiešām labi. Nav prizmai daudz iespēju tieši Mogo saņēmuši rīpa tagad arī viņu. Tur ļoti liels parādi viņu kontrolē spēles tempu. Mēģina to palēlināt. Tas viņiem ir izdevīgi, jo palika šveicikai ir 4,5 minūtes, ko spēlēt nedaudz pat mazāk. Lēnāk spēle, tas nozīmē mazāk uzbrukumu. Lēnāk uzbrukumu, retāk uzbrukumu un laiks strādā jau viņu labā. 1-2. Viņu uzvar Dmitrijs Šancevojas mūsu ekrānos. Labi spēle Dmitrijam. Viņš gan pāris epizodos nospēlēja diezgan asi. Saņēma arī 2 minūtes no raidījumu. Bet tās Šancevojas ir bijis visu savu karjeru. Asi spēlētājs nepiekāpīgs. Nu, reizēm jāatdzies gan pāršai pa strīpu, kā saka, bet nu, tam negadās kaut kā laukumā. Emocijas ņem virsroku un tad arī tā notika. Tagad labs spēks paņēmiens ir tur pret Brantu un ka iespēja garām palaiš arī Ronalds Cinks. Tagad Cinks vēlreiz ar ripu, saņem to virs zonā, neizdarās viņam apspēlēt tur Brantu. Un tagad gan būs noteikam pārkāpums vēl vienas 2 minūtes. Galīgi nelaikā hokeja klubs Mogo nopelna vēl vienu 2 minūšu pārkāpumu. Interesanti, tas ir tieši Livars Lāns, kurš nopelna 2 minūtes nopelna savai komandai. Bijušais prizmas spēlētājs. Un jā, Eriks Miļuns jūt, ka šīs varbūt izdevība izlīdzināt rezultātu un paņemt 30 sekundes pārtraukumu. Izstāstīs savu viedokli par to, kā būtu jāspēlē šis vairākums. Šī varētu būt viena no pēdējām iespējām Rīgas prizmai atspēlēties un panākt 2-2 un tad jau varbūt noskaidrot visu pēc tam pašā spēles izskņā un sveicu sazinu varbūt arī pēc spēles metienu sērijā. Redzam, Eriks Miļuns ļoti aktīvi skaidro, kā būtu komandai jāspēlē šajā vairākumā. Un arī ļoti interesanti būs, vai Eriks Miļuns izšķirsies par vārdsargu nomaiņu pret sesto laukuma spēlētāju. Tieši tagad viņš Edgaram Lūsiņam kaut ko pateica. Es pieļauju, ka viņš pateica to, ka jau uzvaram iemetienā un kontrolējam rīpu Mogo aizsardzības zonā. Edgar, tev jānāk ir nomainīties pret sesto laukuma spēlētāju. Edgars Kurms iemetienā pret Durdinu. Durdins šoreiz uzvar un rīpa tiek izraidīta
pāri visam zonām. Edgars Lūsiņš ar to aiz saviem vārtiem. Viņš noteikti šādā situācijā nevar nedrīkst pamest vārtus. Vēl 3,5 minūtes jāspēlē, bet Rīpa ir viņu zonā un šeit kļūdās. Ļoti pavirši tur nospēlē Vitalijs Korstīņins. Neuztver Rīpu un atkal jau uzbrukums ir beidzies. Lūsiņš ar Rīpu. Otrā malā jau Kurmis. Aktīvi spēlē Mogos spēlētāji. Viņš šeit gan šo aktivitāti izmantoja pieši Prizma, ātri pārvarēja vidu zonu. Grunmais, ko izdomās Prizmieši. Labi nospēlē Jānis Ozoliņš, noslēdz zonu. Grunmais atkal Ripu, piespēlēt uz malu Kurmim. Forstīņins laba piespēlē vārtu priekšā. Nu, nedaudz pietrūkt Viktoram Lobačovam, lai uztver to un izdarīt zibenīgu metienu uzreiz vārtos. Un kas tagad notiksies? Ieiet zonā Prizmieši, jāpacīnās tur vārtu priekšā. Pats bija metiens, tas bija metiens Kazanovam, atkal bija jāiesaistās spēlē. Par Kozoliņu spēku paņēmiens, viņš gan saglabā Ripu. Un tāds kaotisks vairākums Rīgas Prizmē, jā, šie jaunie puiši steidzās. Un tas arī viss. 3-1 panāk Mogo tukšos vārtos. Raida Ripa, hokeja kluba Mogo spēlētāji. Tiešām kaotisks uzbrukums Rīgas Prizmai. Un šie pieredzējušie spēlētāji izmanto iespēju. Redzam vēlreiz. Oļeks Sorokins gūst savus pirmos vārtus Latvijas hokeja čempionāta virslīgā šajā sezonā. Un šķiet, ka arī visi jautājumi par spēles uzvarētāji noņemti. 2,5 minūtes gan vēl jāspēlē šajā spēlē. Bet tas šķiet arī viss. Netic, ka 2 minūtēs hokeja klubs Rīga Prizma spējas atspēlēt 2 vārtu pārsvaru. Turklāt šādā epizodē, kad gandrīz jau atspēlējās Rīgas Prizma, bet šeit tev. Kā ar akmeni pa galvu, Oļeks Sorokins, Raida Ripa jau tukšos Edgara Lūsiņa pamestajos vārtos un panāk jau 3-1. Cīņas iemetienā, viņš turpat Lobačovu uzvar. Ripa ir aiz Lūsiņa vārtiem tagad. Lukaševskis Jānis iesāka labu uzbrukumu, Ripa jau ir pie Kazanova. Labi no. Otrs mals tur pieslēdzies uzbrukumam jau ir Kokļins. Atkal Kokļins ar Ripu. Apspēlēs pretspēlētāji Kokļins. Viņi tur pietur būs vēl 1-2 minūtes. Vairākumā iespēja spēlēt Rīgas Prizmā. Viņi ātri atdod Ripu pretiniekiem, lai varētu spēlēt vairākumā. 2 sekundes viņi to varēs darīt pret 3. Mogo spēlētājiem, protams, 2 sekundes, tas nav nekas, bet vēl šim spēlētājiem ir jāatgriežās aizsardzības zonā, jāieņem pozīciju, tā kā noteikti tas ir izdevīgi. Interesanti, vai Lūsiņš vēlreiz pametīs vārtus. Ēriks Miļuns ar kreiso roku rādi, ja uzvaram iemetienā, tad arī pamet vārtus, tā arī izskatās. Kreisā roka pacelta. Jānim Ozoliņam Ēriks Miļuns šobrīd kaut ko izstāsta. Kurā vietā viņam būtu jāieņem pozīciju laukumā. Nē, neizdodās izrādīt Rīpu ārpus aizsardzības zonas. Edgars Lūsiņš vēl nepamet vārtus. Un Turdiņš tagad vienkārši izraida Rīpu ārpus zonas. Lūsiņ, pie Lūsiņa Rīpu ir, bet Rīpu lidoja arī garām vārtiem. Jau 4. ir hokeja kluba Mogo komandas spēlētāji uz laukuma. Tagad atkal labs metiens Edgara Kurima izpildījumā. Rīpa atlec pie Andra Sikšna. Atkal Braits piespēlē. Šoreiz tas bija Jānis Ozoliņš. Nevedās tā spēle Jānim Ozoliņam arī šodien. Pārāk labi viņš var spēlēt krietni labāk. Nevedz Kurmis. Bet Korstīņinu tāds spēku paņēmiens atkal grūdienas uz apmalu. Žela Bolski izpildījumā. Atkal 2 minūtes. No ko pēdējā minūte sākusies, 56 sekundes jāspēlē vēl šajā spēlē. 1-3 rezultāts hokeja kluba Mogo labā. Un trietā paliek hokeja klubs Mogo. Vai tā ir jauna iespēja Prizmai?
Esam redzējuši daudz, daudz brīnumus kokai laukumā, brīnumus uz ledus. Jāgūst ātri vārti 5 par 3. Varbūt jāizņem arī Edgars Lūsiņš ārā no vārtiem, un tad jau viss kaut kas var notikt. Ej, nu sazin, nu tagad Andris Siksnis iemetienā. Nē, tomēr Durdiens uzvar. Bet nē, es draudu rīpu ārā. Mogo, Kurmis, un tomēr neprecīzi piespēle Krišam Grunmanim Kurmi izpildījumā. Tā šķiet arī viss vajadzēja šādu epizodu nospēlēt līdz galam, daudz precīzāk. Un tagad skatāmies, ko izdomās Ozoliņš. Laba piespēle, bet atkal tur labi nospēlē Savils. Tagad pats Savils arī izraida ripu. Vienkārši gudri nospēlē Agars Savils. Pasit ripu tālāk, izraida to no savas zonas. Atkal jānostājās ir Kurbaru trīniekam zonā. Un šķiet, ka tas arī viss vēl 20 sekundes jāspēlē šajā trešdaļā šajā spēlē. Grunmanis, Siksnis. Atkal Grunmanis, Ozoliņš, metiens, bet pāri vārtiem. Saglabā ripa Krišs Grunmanis, jāuzslavē noteikti Krišs ir. Pat šādā situācijā viņš cīnījās līdz galam. Un tas ir arī viss, jāapsveic ir hokeja klubs Mogo ar grūtu, bet pelnītu uzvaru 3-1 pār Latvijas čempionu Rīgas Prizmu. Tiešām labs panākums hokeja klubam Mogo, un kā jau minēja daži hokeja apskatnieki, hokeja klubs Mogo pēc sastāva ir ļoti spēcīgs. Jā, bija tas zaudējums Zemgalei, zaudējums Kurbadam, bet šī komanda tikai uzņems savu ritmu, savu spēku, uzņems sezonas gaitā, kad spēlētājs saspēlēsies, ka būs uzņēmuši sev vajadzīgo formu, jo daudz spēlētāji komandā spēlē pirmo reizi. Jā, viņi spēlēši daudz viens pret otru. Daži spēlēši arī ir vienā komandā, bet nevienā maiņā. Jāapsveicam Mogo ar uzvaru. Nu, skatīsimies. Tas nozīmē to, ka jau šajā nedēļā mums varētu mainīties līderis Latvijas hokeja vislīgas čempionātā. Par to varētu kļūt hokeja klubs Kurbats, ja vien nākamajā spēlē izcīnīs uzvaru. Tas nozīmē, ka Rīgas Prizma paliek turnīra tabulā 14 punktiem. Kurbanam ir 13, bet Mogo sāk uzņemt apgriezienus. Viņam nākamās spēles būs pret Sāgu, Prizmu, Kurbaru, Zemgali un Liepāju. Pret Prizmu viņiem būs pēc trijām spēlēm atkal jāspēlē. Tiešām pateicās skatītājiem. Mogo spēlētāji arī Prizmas spēlētāji. Nu, tas ir arī viss. Tiešām labs hokejs, jāapsveic Mogo, jāapsveic arī Rīgas Prizma, kad nenolaida rokas. Es mēģināju atspēlēties līdz pat pēdējiem brīdim. Nu, mums vēl šajā pārraidē būs noteikti intervija ar uzvarētāju komandas spēlētājiem. Skatīsimies, kurš tas būs, bet es jums saku uz redzēšanos un tiekamies jau nākamajās translācijās Latvijas hokeja vislīgas čempionātā. Mums jānoskaidro, kuri šogad virs galvas pacels Latvijas čempionu kausu. Visu labu! Skaņi ir. Ar mums kopā Renārs Kazanovs. Renārs, apsveic ar uzvaru. Cik grūti bija šī spēle pret turnīru līderiem? Paldies par apsveikumiem. Spēle bija ļoti grūta. Ļoti daudz noraidījumu, īpaši beigās. Mums, man liekas, beigās spēlējām tikai trietā. Bija, nu, viņam bija ļoti daudz labu momentu. Šodien bija mūsu diena, mēs realizējām momentus. Ātri guvām divu vārdu pārsvaru, mēģinājām viņu noturēt, centāmies izpildīt, ko treneris saka. Varbūt nesanāca līdz galam, ielaidām golu, parādījās intriga spēlē un beigas bija interesants, manuprāt. Izstījās, ka varētu būt sausā spēle, tomēr nu, nācās ielaist vienu ripu. Pasās varbūt par tiem zaudētajiem vārtiem? Nu, tur iemet ar trešo metienu, tur jau vairs neko. Viņš vienreiz uzmet otro reizi pa cimdu, un trešo reizi es tur vairs nebija glāvējis. Bet tā, spēle man patika, es labi, manuprāt, nospēlē. Papildus motivāciju man draudzeni veidot atnāca pastīties uz hokeju. Nu, līdz ar to klausumā uzvar 3 punkti. Kāds jums apmēram ir sadalījums komandās? Domāju, pirmam, otram vārtsargam vai treneris ir kaut kāds devis norādījums sezonas sākumā, kurš tomēr būs pirmais numurs? Mums nav pirmais vai otrais numurs. Mēs abi divi spēlējam. Henrijs ir ļoti labs vārtsargs, ļoti patīkam tādā duetā spēlēt.
Un es uzskatu, ka nu, mums nav pirmais, otrais. Vienkārši ir komandas, kur viņam ir parocīgāks, komandas, kur mani parocīgāks. Un, manuprāt, trenerim tas ir ideāli, ja ir divi, manuprāt, normāli vārdsargi, kur var spēlēt. Viņam vienkārši ir jāizvēlas to spēli, viņuprāt, gatavākais. Nu, ir kaut kāds mikrotraumas iekrājušās, nu, dziedēsim, spēlēsim. Bērni bija Kurbidā, kuri debitē virslīgā tagad Mogo. Arī debitantu pirmais gads varbūt īsumā ieskacē šīs atšķirības starp abām komandām. Nu, atšķirības jau, protams, ir viennozīmē, kaut kādas jau ir, bet nu, pa lielam jau abās komandās ļoti profesionāla attieksme. Man ļoti patīk gads, ko es pavadīju Kurbadā, visu cieņu visai organizācijai. Man bija tur patīkami spēlēt, tas man gads paliks ļoti patīkami atmiņā. Un šis gads ir jauna komanda, jauns izaicinājums, bet nu, čaļi daudz jau kopā spēlēts. Jā, nu, ir nedaudz jaunāks kolektīvs, bet nu, kolektīvs arī ir fantastisks un mēs cīnīsimies. Nu, kā sanāks, tā sanāks, to mēs redzēsim sezonas laikā. Sākām mēs nepārāk pārliecinoši un tagad jau labāk. Paldies un tad lai veicās. Jā, paldies, vislabāk.